Sveicināts komunocēlē podkāstā numur 98. Manim kopā šodien ir Jānis. Es domāju, ka tas ir pozitīvi, tāpēc, ka Klaus pirmkārt kā parasti neatbild uz maniem tekstiem. Tagad viņam gan nav atrunas, es viņam uz telefonu uzrakstīju īziņu, bet viņš jau tāpat E3 neskatījās. Es noskatījos visus. Visus? Nu, es nezinu, vai es kaut ko es iegūs vai... Es Nintendo tā ļoti ātri pārskrēju, jo man tur pilnīgi nekas interesēja. Es Nintendo pat neskatījos, tāpēc, ka, nu, es nezinu. Es paskatījos tā ātri skrīnot cauri, un tur vēl kaut kāda īsā versija bija, un tad es sapratu, ka es neko neesmu pazaudējis. jo tur nekā nebija. jo, man liekas, Nintendo jau tur ārzemēs jau ir diezgan slikti, un kur vēl Latvijā? Nu, tieši tā. Nu, kas labs noticis ir? Vēl noticis, nu... Forši laiks ārā. Nezinu, neizskatās. Sniegs vakar, nevis vakar, bet piekdienas sniegs kaut kur uzsniega. Latvijā? Jā. No. Nopietni. Es televizoru neskatos, tāpēc man grūti. Nu, to jau internetā var manīt. bet tad tev jāiet kaut kādu adresē, kaut kādā tur briesmīgā jau polo.lv vai kaut kā. Nu, jā. Ok, tīvs. Nē, bišķi pa grūti priekš manī. Bildes bija sniegs, jā. Ķipa otrā dienā vēl čupiņa kaut kāda bija ar stāvā. Nē, zini ko, man, es atceros, ka man liekas teica, ka šitā vasara būs šot viss karstākā. Kurā galā? Pa vidu? Nē, kaut kad teica, ka būs šot viss karstākā. Ups. Pagaidām tas piepildās, jā. kaut kur piepildās, jā. Es teicu, laikam iesim, ne? Pie... Vai ejam. Paga, mēs varētu sākt laikam ar spēlēm, kur mēs spēlējam, pēc tam aiziesim pie pāris ziņām. Nu, davai. Es spēlēju Watch Dogs, beidzot viņu izgāju, un tagad man domas bišķi mainījusies. Man liekas, tur spēlē, ne? Ja? Es viņu iesāku, un es sapratu, ka viņš grib man nokaut kompi, es tad noliku malā. Viņš vienkārši ir baigais brutālais. Tu uz PC nopirki? Jā. Es domāju, uz PlayStation 3. Nē, es uz PC viņu nopirku, un es pēc kaut kādām stundām sapratu, viņš grib soli izspiest no mana kompi. nu, paga, kā sulu izspēc? Nevelk pilnīgi, man liekas... Nē, vēl, bet vienkārši ventilātori tādā darbības režīmā ieslēdzās, kad nevienai citai spēlē tā nebija ieslēdzies. Nē, nu, visu, beidzot, vismaz izmanto visu potenciālu tos videokartu, bet tev žēl palika videokarta? Jā, kompi palika žēl. Tagad vēsāks varētu tā kā turpināt. nu, jā, nu. Es nezinu, tās pirmā daļa spēlē, man liekas, apskats ir vēl cilvēlē mājaslapā. Jā, es noskatījos. Un vismaz pagaidām man vēl ir drūmāks tā kā uz viņu skats, jo es esmu sākuma daļā. tāpēc, ka tas sākums vienkārši ir brutāli debīls. Tāds depresīvs un visi tie uzdevumi, visas apmācības tie misijas. Nu. Pēc tam otrajā daļā, kad tur tie tur jau parādās jautrāki personāži, tur tādā, tā kā nevis pilsētā, bet jau tādā lauka rajonā, tur moci palākā, visādas stulbības pašvaldības, nu tur bišķi jautrāki paliek. Bet nu jā. Nu jā, es pēc pirmie iespaidi, kad viņiem vēl ir diezgan tāls ceļš ejams kā līdz GTA sērijai visai kopumā. Par piekto daļu vispār nerunājot. Bet, nu, jā, viņiem ir tāls ceļš, un no vienveidības viņiem ir, ja viņi taisās nākamo daļu taisīt, no vienveidības viņiem jātiek vaļā. Nu, jā, tur visās pusēs tā spēle ir vilšanās. Kaut arī, nu, izspēle līdz galam beigas ir diezgan interesants. Es saku tā pēdējā daļa, kad tu jau dabū visus tos, ķipa, upgrade, laikam, ka tev vairs nav jāčikarējās, rupi sakot, un kad tu atrodi kaut kādu stilu, kā tev patīk spēlēt to spēli, tad jā, bet, nu, it kā jau viņi pieņemam, bet es no viņas biju gaidījis daudz, nu, challengeīgāku to, teiksim, hakošanu, daudz challengeīgāku, nu, pašu gameplay un daudz lielāku, teiksim, nu, stila variāciju, kā tu iziet viņu var. Nē, nu, tas tā, nu, es viņai noteikti kaut kādu 7 ielikt, ja viņam daudz spēlētāju režīmā nelagotu, tā kā vispār nespēlēmēs, nu, vienkārši 2 kadri sekundē es braucu, vai arī sacensībās daudz spēlētāju režīmā braucu mašīnu, un pēkšņi, nu, tā normāli, tā 2 metru attālumā pēkšņi ir milzīgs tas, negribētos teikt rupjā vārdā, gruzavīgs, bet, nu, kravas auto, vienkārši parādās priekšā, un tu ietriecies, un tu galvies, ka tu brauc priekšā, un tas, ok, labi, es eju ārā, te nav vērts, nu. GTA 5 šādas problēmas nav, lai gan viņiem arī multiplayer sākums bija diezgan drausmīgs, bet viņiem multiplayers ir pavisam atdalīts no story, tas ir pozitīvi. Nē, varētu būt pie vainas, pie viena manas vainas varētu būt tas, ka es dzīvoju Latvijā, jo cik mēs spēlēju ar PlayStation 4 visādi tur
tos killzones un visus tos mums visu laiku vāciešiem met kopā, un tur varētu būt pinks īsti nevietā. Nu, dīvaini, nu, jo it kā reklāmā saka, ka esot 8. Pasaules brīnums Latvijas internets. Nu tad jā, sudīgs, bet tas jau neko nenozīmē, ja serveri ir visi Vācijā, un tur es nezinu, vai tur var lamāt Sony vai ko, jo PlayStation 4 oficiāli Latvijā netiek atbalstīts, tā kā... Nu, neko darīt, ne, nu, tas jau ar laiku tikai uzlabosies, un pagaidām tikai tā kaut kā... Tas nu, nezinu, sākums, vai pagaidām, vai tā visu laiku būs, bet, nu, nu nevarētu īsti Sony vainot, nu, gribētos jau, protams, labāk, bet, bet Latvijā nav atbalstīts, un ko tu gribi? Priecājies, ka tu vispār to konsoli var nopirkt. Tieši tā, un tā. Nu, pa Killzone mums ir skaidrs, un kādas tev domas, nu, teiksim, trijos teikumos. Pa Killzone? Nē, nē, pa Killzone, bet pa Watch Dogus mēs... Nē, nu, apskats var iet, apskats, es domāju, ka, nu, tur mums pēc tam jautājumi būs nē, tur. Nē, nu, jā, par Watch Dogus viss ir skaidrs, bet pa Killzone arī tu taisīsi apskatu? Apskatu, nē, tā bišķi pa vecu spēlē taisīt apskatu. Es izgāju viņu visu, man... Patika? Nu jā, nebija nevainas. Nu, es vienmēr biju Killzones. Grafiskais viņam ir ļoti smuks un patīkams un tā. Nē, nu grafika jau ir bomba, tur nevar. Nu, bet atkal tur tā problēma, ka daudzspēlētajā režīmā viņi solīja 60 kadru sekundē, bet daudzspēlētajā režīmā nav 60 kadru sekundē. Varbūt arī jau... tie paši pingi, huingi. Nu, es nezinu, varbūt atkal tas tā problēma, ka es vāciešiem spēlēju, bet nu, man tā daudzspēlētajā režīmā tā spēle... Nu, ritiek tā diezgan purinājās un īstis, nu, viņi varēja daudzspēlētā režīmā izgriezt to grafiku un labāk uztaisīt 64 sekundē, lai būtu gameplays labs, bet, nu, tā diezgan interesanti ir. Nu, reizi, nu, viņš tāds vec oldschoolīgas spēles, nezinu, kā viņa Killzone tām spēlēm visām ir savs stils, kas vispār, es domāju, ka daudziem nepatīk, bet man nekal patīk, jo tur... Baigi minimāli tev baks tā pirkstu, kur iet, ko darīt, un ja tu gribi, tad... Tev tur jāizdomā. Jā, jā, viss pašam jāizdomā, daudz ko var savādāk izdarīt. Un teiksim, nu, teiksim tā, one button presseri šeit nav aicināti, var uzreiz iet tālāk. Nē, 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 tur diezgan grūti tā spēle, pēdējo misijas vispār nezinu, cik reizes gājis, nospļāvies bija izārtījies. Un... nu tā, nu rītīgs, zinu, tā kā uz PC, tā kā, kad kādreiz mēs spēlējam tās grūtās spēles, ka quicksave opcija bija, vai ne? Mm-hmm. Bet tikai uz PlayStation tāds opcijas nav, un būtībā tev tāds līmenis, kurā quicksaviem vajadzētu visu to iziet. Mm-hmm. Nu, bet tev nav, un tad... Nezinu, man patīk tā spēles, to šo viņam... Nu, tā, čuļ, tur pēdējā bija tur tāds stealth režīmā, jā? Jā, jā, tu spēlēji tā kā viens cits personāžs, nevis galvenais. Un... Jā, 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 tas galvenais tur tā kā... Nu, nē, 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 tev nav, tu nevar neko teikt aizver mūti. Vai tad tu neizspēlēji? Nu, es izspēlēju, bet varbūt citi nav izspēlējuši. Nu, jā, skaidrs. Kāds starpīgi. Foršas beigas bija, jā, tāds. Jā, nu tāds aplauziens. Labi. Tu spēlēji pikers, tas ir, kas tāds ir pikers? Nu, kā tev šķiet pēc nosaukuma, kas tas varētu būt? Kaut ko paņemt, kaut ko pacelt, es nezinu, kaut points and clicks, kaut ko savienot, nezinu. Tas ir tā teikt, nu kā labāk nodefinēt, tas ir tā kā izsoļu nama simulators, varētu teikt. Tu ķipā ej pa visādiem pamestām šķūņiem un mājām lasi mantiņas un pēc tam viņas pārdod izsolē pa, nu, pa... patiecīgām summām. Paga, tas tā kā tas shows Discovery Channel. Nu, kaut kas līdzīgs, bet šeit nu jā, ej par šķīvu šķūni, salas mantiņas un tad paprasi tam saimniekam pa kādu summu tu no viņa nopirks un pēc tam tālāk vai nu savā veikalā viņas pārdod vai izsoļu namā. Un tad tā attiecīgi liekot uz izsoļu namu, tu vari vai nu viņu ķipā restaurēt, attiecīgi būs lielāka summa un attiecīgi laikam, ja tu tur varēji vienā dienā nopirkt kaut kādu 10 itemus un vienā dienā tu vari kaut kādas 3 ekspertus izsaukt, teiksim, par, ja tev liekas, ka šī manta varētu maksāt diezgan dārgi, tad tu paprasi ekspertam, viņš pasaka, jā, viņš maksā tik un tik un attiecīgi pa tādu summu plus viņš aiziet uz izsoļu namu. Nu, tā ir interesanti. Forša spēle. Man ļoti patīk. Kādai auditorijai šī spēle ir paredzēta? Nu, tā, viņa ir casual tādu tipa spēle. Tu skaties, teiksim, vienu aci kaut kādu ugunsgrēku un ar otru aci spēlē šādu spēle. Mantiņas lasi un pārdod. Diezgan interesants veids, kā pavadīt dienu. Skatīties ugunsgrēku un spēlē. Bet viņa nav kaut kāda licencētā? Tiešām nav no tā šova. Es zinu, ka tas, ka arī tas šovs ir, kur viņa...
Nu, kur viņa nav, teiksim, tā kā kaut kāds tā šovā atveidojums. Viņš, tā teikt, pa tā kā savu. Simulators kaut kas uz to pusi. Varētu būt tā kā simulācija. Jā. Un tur ir vairāk režīmu, tu vari spēlēt vienkārši, kā viens pats vari spēlēt, kā tu un vēl deviņi kaut kādi kompjūteri, ķipa, nu, izdomātie personāži, kas arī ķipa mēģina dabūt to lielāko profitu. Nu, uzvar beigās, kas lielāko profitu dabūjas mēneša laikā. Nu jā, ķipa 30 dienas. Un tad tu attiecīgi reģioni. Amerika sadalīta kaut kādos 11 reģionos, un tad tur... Štatos mūs? Jā, jā. Nē, ne, štatos tur ir vienkārši saskaldīti. Varbūt tās katrā reģionā ir ap kaut kādiem 3-4 štatiem. Nu, pofik. Nu jā, vienkārši... tāpēc domāju, štati jau bija vairāk nekā. Jā, jā, jā. Un attiecīgi... attiecīgi dodies uz attiecīgo to reģionu, izlasot tās konkrētās dienas top kaut kādas kategorijas, tās viss man sadalīt centos antajās kategorijas, ķipa spēļu mantiņas, tur militāri, kaut kādi vecie objekti, kaut kādi, nu, reliki, kā varētu reliki nosaukt, nezinu. Relikvijas? Nu, jā, relikvijas kaut kādas, nu, un attiecīgi no tās kategorijas mēģini salasīt tās mantiņas, lai dabūtu vēl papildus bonus klāt, un tā ir interesants, viss forši tur tā. Kur tāda spēle var nopirkt? Man... Steamā. Steamā, un cik viņi maksā? Viņi 10 eiro tagad, bet es dabūju viņu kaut kādā bandlā iekšā. Un tagad es viņu izcēlu nu, paskatīties, man ļoti patik. Skaidrs. Labi, tālāk tu mums spēlē Real World Racing. Jā. Tā bija, nebija kaut kāda flash spēle? Nē, viņa nav flash spēle, bet viņa ir tāda top-down ķipa... Tā kā mikromašīnas uz Segas. Tā kā mikromašīnas, tu skaties no... Nē, viņas ir domāts, ka ir reāla liela mašīna, bet nu vienkārši tas skats ir tā kā uz Google mapu, teiksim. Nu, es nezinu, cik puskilometru augstumā skatīties uz karti un braukā ar mašīnīti pa pilsētu vai kādas apvidu attiecīgi, kur tā trasa ir. Nebija uz planšetēm kaut kā tāda spēle? Es nezinu, diez vai. Viņa nesen arī bija super atlaides Steamā, es viņu paņēmu un biju labi pārsteigts par daudzām lietām. Man ļoti patika tā spēles vadība. Protams, daudzās spēlēs tad nav. Gran Turismā bija jā, licenžu sistēma. Vēl ir kaut kur bijuši. Šajā bija licenžu sistēma. Kā licenžu sistēma? Nu, ķipa... Tiesības jānoliek? Nu, lai tu tiktu pie sacensībām. Pirmais, jā. Teiksim, tāds bloks izeja, lai tu dabūtu licenzi, un tad tu vari tālāk braukt tur attiecīgi junior klasē, sporta klasē, super master klasē un tā tālāk. Nu, tas ir tā kā visās krutajās AA tipa racing gameos, kur ir. Jā, bet nu, skats tiešām tā kā no augšas no Google Maps. Super, man ļoti patika. Bet nu, tas ir īstais Google Maps vai tā kā grafika uztaisīta? Nu, tā kā grafika uztaisīta. Nav Google Maps, bet nu vienkārši ir tā uztaisīta. Nē, man patika tā trašu detalizācija ļoti labi izjūtās, teiksim, ja tu brauc pa kaut kādām, teiksim, gulošiem policistiem vai no tur kaut kādas apmales, kur pa vidu, nu, uz kontrolieri ļoti labi izjūtās, tas forši tā uztaisīts, nu, vienkārši, kad uzsita kaut kur mašīnu. Nu, bet kā vadība, viņa, nu, tā kā arkādiska, jā. Arkādiska, tur raksta, it kā viņa saka, ka katrai mašīnai tur baigi, tur unikāla tā tur vadība un tā. Nu, ar jebkuru mašīnu, teiksim, kaut kāds 90 grādīgos leņķus var vienkārši ar roceni iet iekšā un, ķipa, drift naudiņu spelnīt. Drift punkti arī ir, jā? Ja? Nē, drift naudiņa tur nāca. Drift naudiņa. Eiro. Jā, līkumi izņem, tev 150 eiro iedod par driftu, ķipa perfektu vai kādu tur. Vai. Nē, nu, jā, visas klasiskās sacensība režīmi iekšā, teiksim, tur vienkārši sacensība ar vēl 15 pūrniem vai izslēgšanas gonka, vai checkpoint, vai time attacks, vai viens pret viens, tas ir parasti, ja tu gribi pāriet uz jaunu klasu un tev tā kā kaut kādā Need for Speedā ir tā kā challenge jāizpilda, nu jāuzver tur kaut kāds tās klases krūtākais džigits. Nu skaidrs. Nē, nu
un, protams, arī pāris tā kā negatīvās lietas bija. Šur tur pašā izvēlnē man nepatika tas, kā viņi izdomājuši tur, nu, teiksim, parasti kaut kāds kvits ir kaut kur lejā, viņiem kaut kur kreisai pusē augšā bija kaut kādās formās, pat pabrīnījies, kurš ir to izdomājis. Nu, tas tā, tas tā kā sīkākais, bet lielākais mīnus ir tas, ka ir laika apstākļi, bet viņi ietekmē pilnīgi neko. Kaut kādā vienā trasēs redzam plīs lietus. Bet vadība nemainījās. Vadība nemainījās. Nu, tā spēle nebija baigi lētā, man liekas, viņš Steamā uz atlaidēm kaut kā. Jā, viņa ir indie, bet un arī visi nosaukumi ir, nu, ķipi izdomāti, bet pēc modeļiem tu saproti, ka tas ir Nissan Skylines, tas ir Golfinch, a tur ir nosauks, piemēram, HH Sport vai Gupta vai vēl kaut kas. Pacentušies. Nu, vienkārši, kad tu izvēlies mašīnu, tad tikai tu vari saprast, ka tas ir tas. Bet no augšas skatoties, nu, tu nepateiksi, ka tu brausot ar to vai to vai to mašīnu. Mm-hmm. Tas ir tā kā otrs tāds neliels mīnusiņš. Nu, kopumā es tai mašīnai varu mierīgi dot 8 no 10. Mašīnai? Nevis mašīnai, bet spēlēji. Nu, ļoti labs gabals man patika. Es šo spēli varu ierindot, kā teiksim, nu, vienu no labākajiem indie spēlēm noteikti. Un viņa iedod kurvīti daudzām, teiksim, A tipa spēlēm. Nē, bet ņemiet vērā, ka Jānim ļoti patīk braukšanas spēles, tāpēc viņš... Nu, jā. Man patīk braukšanas spēles, tas gan. Jā. Bet, nu, Grid 2 man nepatika. Tev uzreiz kaut kas ļauns jāpiemiņas. Tāds. Labi. Tagad pats interesantākais. Šo spēli tu nopirki cik gadu atpakaļ? Jā, gadu atpakaļ, bet es vienkārši biju noskaņojums šo spēli ieslēgt. Sakarā ar futbola čempionātu, jā? Sakarā ar futbola čempionātu. Un es sapratu, ka šī ir tā kā laikam otrā lielākā, nezinu, vilšanās manā spēļu katalogā vispār. Nu, bet es nezinu, ka pirmkārt tur jābūt Nē, nu, pie pilna prāta saprašanas, ka tu pēc spēli ar tādu nosaukumu, saproti, kādu saturu tu gribi gaidīt. Kaut kādā 7. Gadā no šiem pašiem es viņu biju tā kā laikam nopiratizējis. Tad es vēl pirātu līdzī dzīvoju un man patika tās daļa. Viņa bija pārdomāta, viņa bija spēlējama. Nu, es nezinu, viņa bija vienkārši laba. Es vienkārši cerēju vismaz tik pat labu produktu šajā gadījumā un to nesagaidīju. Manuprāt, šo spēli taisījuši tādi cilvēki, kas vispār spēli kā tādu nav nevienu redzējuši un pat lasījuši. Internetā nav kādas spēles izskatās vai vēl kaut kas, vai kā viņām ir jādarbojas, kā viņām ir jāizskatās. Izvēlnes vienkārši bet tev drausmīgas. Mums vismaz jāpasaka, par kādu spēli tu beidzot runā. Jā, Pro Cycling Manager 2013. Tas bija kā pārsteigums varbūt beigās. Jā, riteņbraukšanas simulātors. Nē, pagad, nē, riteņbraukšanas manager simulātors. Jā, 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 jā. Nē, nu tur gan tā viņi var saukt. Bet īsti vismaz ir tie braucēji. Ir īsti tie braucēji, es brīnos, kā viņi ir samaksājuši licences. Jā, es nesaprotu, jo spēle ir drausmīga. Un tagad es skatījos nesen, viņi ir anonsējuši, kad drīz iznāks jaunā daļa. Es nesaprotu, kurš viņu var paspēlēt, jo visas tās izvēlnes, salīdzinot ar kaut kādu FIFA menedžeri, ir ļoti, ļoti niecīgas, nu, teiksim, nu, bet tas jau ir riteņbraukšanas, nezinu. Nu, futbolas menedžeri, tur ir tikai, nu, tas ir tikai futbols. Tur praktiski, futbolā, piemēram, FIFA menedžeri kaut kādu 11. Vai 12. Es biju pēdējo spēlējis. Tur ir tā, ka es varu savu menedžeri pat privāto dzīvi tur bīdīt, tur, teiksim, trenēties golfā un mājās visādas luksus lietas pirkt un tā. Šit, pat to nemaz nedomā pro cycling menedžeri aizmirsti. Nu, jā, bet vismaz grafika ir labi. Es nezinu, skatos tagad bildes, izskatās laba grafika. Nu. Teiksim, tā sacensība. Tā ir vienīgā pozitīvā lieta, ka
tā sacensība grafika ir laba. Ciešam. Un vienīgā labā lieta ir, ka tu vari kaut kā, nu, tur menedžēt sacensību laikā. Pārējais spēlē ir izmetams ārā. Nu jā, nu viss tā. Tikai spēles laikā tu tur var pakoordinēt, tur uzbrukt, jā, ja kaut ko tur. Jā. Nu, un tā. Bet pārējais seivu sistēma vispār ir čeres žopu taisīta. Sasaivošanās iespējas tādas nav, tu ķipa izai ārā. Un viņš it kā automātiski kaut kur saglabā. Un tad uzsākot atkal spēli, nu, ja tu gribi turpināt, jā, tur normāls cilvēks to seivu nevar atrast. Es tā... Nav kontinju poga, nu, tā kā mūsdienās pieņems. Nē, nav. Un tādā veidā es kaut kādas trīs reizes karjeru uzsāku. Un pēc tam, kad tikai atradu, kur glabājas tas seivs, tā ir samuģināts. Tas ir ārprāts. Skaidrs, bet nu, tu riteņbraukšanu skaties kā tādu? Nu, tā garām ejot, jā. Nu jā, tad jau tur īsti par to pašu sporta to nu, izskatu un kā viņš tur tiek atveidots ar tev, laikam nav jāiek prasīt. Man ir skaidrs, ka viņiem vecākās versijas, daudz vecākas versijas bija daudz labākas. Un tā kā spēles bija uztaisīts. Šitais ir uztaisīts kā mēsls kaut kāds. Nu jā, bet noteikti tā vienotām spēlēm, kuram gadu laikā vajadz uztaisīt, un viņu vienīgais, ka viņa pievērš uzmanību, tas bija grafika un vispār jau atstāja. Napatom, jā. Un pats interesantākais, tas, teiksim, uzsāko turnīru, tev iedod, teiksim, rāmija versijas kaut kādas piecas, viņas pēc statiem identiskas. Kaut kādas tur, es nezinu, riepas, pēc statiem identiskas. Es nesaprotu, kāpēc viņi iedod identiskas kaut kādas izvēlnes. Nu, varbūt tur kaut kādi brendi mainās, ja? Jā, vienīgais, bet tas ir muļķīgi piedāvāt kaut ko tādu. Nē, vienkārši mauts. Nu, varbūt citiem patiktu salikt tā kā sev riteni. Vot man no tāda brenda rāmas, no tāda brenda tur pašas riepas. Nu, varbūt tās. Nu, tas ir, manuprāt, tas ir pilnīgi nevajadzīgas divas, trīs minūtes iztērēt no spēlē. Nu, katra mača sākumā. Un, teiksim, pats tas kalendārs ir ļoti nepārskatāms. Nesaprotu, kura sacensība iet tagad, kura tūīt sāksies, kura jau beidzās. Nu skaidrs, labi, tu vēl spēlēji spintairs šo jā, spēli es noteikti. Jā, es viņā ieskatījos. Pāk, tu viņu spēlēji vai ieskatījies? Tāpēc, ka mēs jau demo tu jau arī biji spēlējis. Nē, es demo nebiju spēlējis, es viņu tagad nopirku pilno versiju. Uh-huh. Viņa tiktu laikam kādu dienu atpakaļ palaida Steamā, ja? Steamā, jā. Un es biju pārsteigts, tā ir tā spēle, ko es noteikti spēlēšu daudz. Nu, man pirmais jautājums, vai tur ir beidzot ir tā kā vienspēlētāja režīma kampaņa, kurā īstenībā arī kaut kas jādara, nevis vienkārši tu... Ir jādara uzreiz, teiksim, paņem kaut kādu, teiksim, tev sākumai kaut kādu garāžu, nu, izvēlies tur kaut kādu no tiem transportiem. Nu, ar tā izvēli diezgan tāda klamzīga, bet nu, okei, okay, nu, skaidrs, ka tur tiem puišiem tā kā pirmais projekts un tā. Nu, izvēlēties var un tad paņem, dodies tur... Iekraut savu malku, laikam, kur ir tālāk jānogādā. Karte vismaz sākumā ir izklāta. Tur visticamāk viss ir jāatklāj. Uzdevumi, cik es saprotu, ir diezgan daudz. Un tā attiecīgi. Tad jā, tie, kas... Atklāšanas, teiksim, un spēlīt. Nu, es nezinu, kam var pielīdzināt. Nē, nu, tas būtībā dubļu braukšanas simulators. Jā. Būtībā braucam pa mežu, ja tik saprotu, tur vienkārši pa dubļiem un purviem, milzīgas tur mašīnas, jā, un tur dubļu simulāciju, ūdens simulāciju var iestrēgt, un tur robos slēgties lēnojos, ātrojos. Jā, un tad brauc ķipa ar citu savu transportu vilkt viņu viņšot ārā, tur attiecīgi katrai mašīnai kaut kādas savas, teiksim, lietas, ko viņš dara, un attiecīgi, ar, nu, teiksim, tur ar kaut kādu to... Kravinieku brauc pēkai malkai, ja tu iestrēki, tad dodies palīgā vilkt ārā un visādi. Nu, kad es spēlēju demo, es biju diezgan iespaidīgs par to, cik nu, tā grafiski uztaisīts tā spēle. Jā, grafiski uztaisīts. Tā fizika arī bija, nu, labi, nav viņa varbūt realistiska, bet, nu... Bet, nu, super laba. Nu, priekš spēles, man liekas, viņa ir laba, jā. Jā, un man pārsteidz tas, kad spēle aizņem tikai 600 megabaitus. Nu, tur jau tikai mešs, man liekas, ne, tur jau nav, jā, tur viena karte ir.
it kā viņi tur ģenerēti, jā, bet mašīnas ir diezgan, nu, tā iespaidīgi arī uztaisītas. Nu, iekšu skatu nav. Cik es saprotu, no tā Kickstarter projekta viņi nesniedza to naudas līmeni, lai viņi iekšu skatu iztaisītu smuku. Nu, iekšu skatu nav, tas īstenībā netraucē. Bišku varbūt tās traucē tā pati kamera, teiksim, kaut kādu, nu, kā viņa uzvedās, it kā kā. Nē, es spēlēju demo, ne demo, bet to tehnoloģisko demonstrāciju, kā viņas skaitās. Nu, tad man likās, ka kamera īsti nevietā, un tad ar, īsti nevar saprast, kā tu īsti tos grobos pārslēgties, un ko tie visi robi nozīmē, bet, nu, es domāju, ka galva versijā noteikti viss satrisināt. Nu, ir tā dīvaina, tā kā arī, nu, teiksim, kaut kādas pārslēgšanās ātrumos, tur... Es tur eksperimentēju ar ātrumu slēgšanu, un tad bieži vien mašīna izrubījās. Skaidrs, ka īsti nemāk to kārbu rīkoties, kā vajadzētu. Nu, labi, skaidrs. Nu, es pasties cenu, man likās, bišķi pa dārgu. It kā, jā, viņi pa dārgu priekš tās spēles, bet... Jo tur jau viena karte, vai ne? Kas? Nu, viena karte, nu. Viena karte, tā vulkāno, vai kas viņa? Jā, un tas arī, nu... Nu, diezgan palieli. Arī. Nu, liela tā liela, jā, bet, nu... Nu, jā, nu, ir tas tā kā mīnus, kad, nu, viss tā karta ir vienveidīga, tā, piemēram, tā kā off-road drive spēlē, tur, teiksim, tur tas notiek sacensības, tā kā, nu, laikam, off-road trofī, vai kas viņi, vai kā viņi tie saucās, un tās kartes, no kartes atšķīrās patika tas, ka tur vienā tur ir vairāk kaut kādi, es nezinu, akmeņaināk, citā ir vairāk purvi, nu, šitien ir visa karta ir, nu, vienveidīga tāda. Mhm. Skaidrs. Skaidrs. Labi! Iesim laikam pie pirmām divām ziņām, tad mēs varēsim iegriezties beidzot E3, man ir vesels saraksts no jā. Ubisoft, Microsoft, EA Games un Sony konferencēm, nenoteiktā secībā, bet nu, pirmais tāds šoks pēc E3 uzreiz aizvēršanas game traileris. Zini, kas ir game trailers. Kādreiz ļoti, ļoti, ļoti daudz skatījos, bet beigās kaut kā man piegriezās ar jauno versiju kaut kad gadus divus atpakaļ laikam. Tad es ļoti reti tajā mājaslapā iegriezos. Nu jā, viena no lielākajām, liekas, spēļu tādām mājaslapām. Būtībā pēc E3 kompānija tika pārdota kaut kam, kaut kas kaut ko nopirka, tas nevienam neinteresē biznesa daļa, bet būtībā puse darbinieki ir atlaist, un cik es saprotu, pārējie darbinieki ar lēnu garu sliedz atlūgumus iekšā, un varētu būt, ka šīs portāls tiks aizvērts. Un vispār aizvērts, jā. Jā, nu es teicu, ties, kas nopirka, noteikti nav diez ko laimīgs, vai arī varbūt tieši ir laimīgs, jo vienkārši gribēs savus cilvēkus tur nezinu. Ja cik... vienkārši, lai aizverās cietīt. Kompānija ķipa nopirka. Nē, tas, man liekas, tas ir kārtējais solis to, ka nu, cilvēkiem tā spēļu prese lielākoties nav vajadzīga, tāpēc, ka spēļu izstrādātāji tagad paši var izdevējis salikt YouTube kanāls, un ja tu neesi kaut kāds... Facebookus un kur tikai... Jā, jā, ja tu neesi kaut kāds specifisks spēļu portāls, kas var piedāvāt kaut specifisku, nezinu, apskatu savā stilā kaut kādā vai kaut kādus ieskats kaut ko, un ja tu tupoji... mikrofonu rauc, ja tu pirāksti ziņas un tev nav nekāda tāda super ordināla satura pēc kā cilvēka, nu būtībā personības kaut kādas pēc kā cilvēka tiecās, tad tur tev īsti vairs nekas nesanāks. Nu, protams, nu teikti paliks savu IGN un GameSpot un visi citi, bet nu... Nu, tie ir tā kā savu, teiksim, salasījuši un uz tiem dzīvo. Nu jā, nu tāpēc, ka nu, spēļu izstrādātājiem, izdevējiem un visiem tiem, nu viņiem Viņiem, man liekas, ir divreiz labāk ielikt savu treileru savā Facebook lapā, savā YouTube kanālā tādā veidā, kādi viņi grib to pasniegt, ar tādiem vārdiem, kādi viņi grib to pasniegt, nevis iedot kaut kādam tur portālam, kurš kaut kādu huņu pieraksta, piem, kas pastīties šur to pretīgo treileri. Nu, saprotā, viņi var pierakstīt tur This Amazing Experience un bla, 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 nu, PR. Tā kā, nu, redzēs, kāds viss notiks uz priekšu, ejot. Laikam lielākā ziņa šonedēļ par visu E3, vai ne? Visiem nu, bija nospļauties pie E3, kad visi iedzirdēja, ka GTA 5 Next Gen versija ir apstiprināta. Nu jā, tā ir viena no galvenajām ziņām. Jā, jo visiem. Viņi aptver diezgan lielu loku.
Nu, es skatījos arī to video, kas bija uz PlayStation 4, kur nu, grafika starp PlayStation 3 un PlayStation 4 ir vienkārši nereāli uzlabota. Nē, nu tieši tā, jo PlayStation 3 it kā tev prasījās vairāk, bet zinot to, kā, kas ir uztaisīts tajā spēlē, viņu nevarēja prasīt vairāk. Nu jā, jā. Tad... Sula spiedās ārā pa visam malām PS3. Nu jā, tur man liekas, jo to spēlē ir nepārāk arī velku. Tās konsoles, ka tur problēmas ar kadru skaidru sekundē, nu, bet PlayStation 4 versijā vismaz redzēja, ka ir zāle. Nu, ka nav vienkārši pliks tekstūra. Jā. Labi. Es visticamāk ar viņu iegādāšu uz PC, ja nebūs PC 4. Ai, man bail. Es negribu, es gribu PlayStation 4 noteikti. Versiju, jā. Kas tas PC? Nu, labi, ja varbūt jāpagaida ir apskati un tad jāizvēlas nu, versiju, kuru pirkt. Vienkārši uz PC varēšu dabūt vairāk kaut kādus friendus, ko spēlēt, un kas būsam ieru spēlēt. Un tā. Tā kā daudz spēlētē režīmu? Jā. Nu, varbūt, ja tev tas tevi interesē tieši. Man tie ir... Man vairāk uzrauc tas, ka tur nebūs veiktspēja, un es nospļaušos, un man būs visi tie stulbie klubi... Zin kā Grand Theft Auto tām spēlēm ir kaut kāds tur klubs tur jāievad, social clubs tur jāievad, kaut kāds paraules, un tad tur... Un galvenais ir lielākais, ko es turēlsies, tā ir, protams, veiktspēja. Nu, GTA spēles nekad nav bijušas labas uz PC. Neviena, man liekas. Nu, sākumā, jā, bet tam jau it kā, nu, kompi, dzelžas pievēlka klāt. Nu, nē, nu nevar, es joprojām mazliet GTA 4 man nevelku. Man ir kā gāja normāli, bet... Nu kā gāja, man es varu jebkādiem nu, tā kā iestatījumiem likt, man vairāk pa 40-30 kadriem nav viss. Un pilnīgi vienalga kāda tev videokarte vai procesors. Nu varbūt, jā, labi. It kā man apmierināja veiktspēju uz 4. Uz PC. It kā arī nu, bija. Es viņu spēlēju. Nē, es nezinu, bet tur, es atceros, ka tur bija baigā problēmas. Es atceros, ka es varēju uzlikt pa trijiem ekrāniem, uzlikt to modu, kas padara GTA 4 labāku grafiku. Mm-hmm. Un man tik un tā gāja tikpat sūdīja kapā. Tikpat negāja. Tā, ka vairāk pa 40 kadriem sekundē, nu kaut nožaujies, nevarēju dabūt savu datoru. Pie kādiem iestatījumiem, kas likās diezgan dīvaini. Labi, esam tā pie E3 2014. Man te tāds sarakstiņš. Man arī kā sarakstiņš, kas man patika un kas man nepatika. Ā, nu tev pat tā, nē, es vienkārši, tev vienkārši man ir spēļu nosaukumi. Nu, arī spēļu nosaukumi, kas ir tā kā plus. Kā mēs iesim pēc randomā vai vienkārši? Uff, davai, es nezinu, labi. Es sākšu ar Ubisoftu. Labi. Ubisoft. Tāpēc, ka Ubisofts parādīja Far Cry 4 un pateica, ka uz PlayStation 4 varēs spēlēt kopu divatā. Un otram spēlētājam nevajadzēs par to maksāt. Viņam pat nevajadzēs spēles kopiju. Nu, forši, tas ir forši, kas man liekas diezgan tāds jocīgs pasākums, bet nu... Dīvaini. Nu, kā viņš, es nezinu, man liekas... A kā viņš var pieslēgties? Nu, nezinu, kaut... Es redzu, tu spēlēji spēli un... Jau vecējs, es saka, paņemšu brīvo tavu kopiju, ja? Jā, man liekas, es nezinu, vai divatā varēja kopas. Nezinu, man liekas, vai četri cilvēki diez vai, ka būs. Divatā it kā skat, tajā trailerī, nevis trailerī, bet tajā gameplaya filmiņā varēs spriest, ka vismaz divatā jūs var spēlēt, jā. Jā, jā, bet nu bez baksas varēs spēlēt, otrs spēlētājs, kas man liekas, nereāli liels plus. Nu, kādam draugam ir kopija, kādam draugam ir PlayStation 4 un viena kopija nopērciet un spēlēt. Tā jau saka, davai, nu, a tā tev, a tā tu vienkārši bez maksas pieslēdzies un spēlē, man liekas, diezgan interesants pasākums. Šit kā, jā. Nu, ko tas pats par Far Cry 4, kaut ko tos nu, kalnos, man, kur tas, nezinu, kas tie tādi... Tas tā kā Tibeta izskatījās kaut kas vairāk. Būt, jā. Nu, jā, bet man besi ārā Far Cry-os tas, ka vismaz pēdējos divos arī šajā ir tas uzspēlētais dramatisms un uzspēlētais badāsisms, kas nav izdevies diezgan tādā banālā veidā izskatīt. Ai, nu beidz, tas spēles skrien pa džungļiem un šauj un nu, bez. Tas ir jautrība, es nezinu, tas, nu jā, galvenais atkal tas sliktais, atkal ir kaut kāds bijuši atpalīcis un atkal atpalīcis. Malc kaut kādus gudrus tekstus, un, no kuriem tu neko nesaproti, bet nu. Nu tas ir tā kā lielākais mīnus, kas bija saskatāms tajā Far Cry 4.
Jā, viņiem varbūt vajadzēja Far Cry 4 tāpat kā ar pēdējo Assassin's Creed vienkārši. Mēs tā esam jautru spēli, mēs apzināmies, ka tā ir spēle mums pie pakaļas vispārējais. Tā jau, tā jā. Labi, tālāk mums bija Just Dance 2015, kuram... Just Dance ir fucking amazing spēle. Tu esi spēlējis kādreiz? Nevienu neesi spēlējis. Kā tu neesi spēlējis? Nevienu Just Dance tur jādējo jāgora gurnīru. Jā, jā, ot, tieši tas arī man nepatīk spēlēs. Ka jākustās? Gurni, ka jāgora gurnīru. Nē, nē, mēs tenīs laikos, kad Just V man vēl bija. Tu bija? Jā, jā, šīs te, un tam mēs tur tos Just Dance, bet tagad uz Just Dance 2015, tas, nu, jaunākā tā fīša, tas, ka kontroleru vietā varēs izmantot vienkārši telefonu. Ā, tas tāda tā fīča bija tur forši, jā. Mm-hmm. Jā, nu, tas nozīmē, ka tu vari tur, nezinu, tur uz V, nē, es pat nezinu, kādām kontrolēm viņi tur rādīja, bet būtībā, ja tev mājās pa maz uz V kontroleru, tu vienkārši paņem telefonu un var visu mm-hmm. dejot vienlaicīgi. Tālāk, kupas tas, tavs rādi, nu? Nu jā, tas bija tāds, it kā tāds foršs solis no izstrādātāja puses, ka telefonu var izmantot, jā. Un zini, kas man vispār tajā Ubisoft konferencē tracināja tā vecene, kas nāca pie tevi. Kā tev viņi tracināja? Viņi visu laiku grupiem vārdiem visus nodirsa. Grupiem lamājās un dirs tur, es nezinu, fuj, šādā konferencē, nu nē. Nu nezinu, man liekas, tā bija dzīvāka Ubisoft konference no visām. Varbūt tās, tāpēc, ka viņi lamājās tur. Nē, nē, nu, man nepatīk, ka viņi tur, nu labi, pēc tam, līdz tam vēl tiksim. Mm. Tālāk mums rādīja Division traileri, oh. kur Čalis no Francijas knapi mācēja runāt angliski, un tad viņš dramatiski mēģināja stāstīt par to, ka cik grūta dzīve, un tad rādīja Division. Es nezinu, par ko tur teikt, spēle joprojām izskatās labi. Izskatās labi. Jā, bet, izskatās. Bet ar katru reizi kaut kā ar vienu drūmāk, un tā, nu, nu nezinu. No. Varbūt tāpēc... Tāpēc... Tur tad izskatās, ka tāds storijas līdzīgs kā The Last of Us tikai agrīnā stadijā. Jā, nu vienkārši varbūt tikko es spēlēju Watch Dogs un stipri vīlos, un tad varbūt Division arī būs tā, ka viņi... Nezinu, izskatās labi, jā. Jā, bet izskatās labi, bet nu, cik tā viss tā spēlēšana būs dažāda, bet par to man vislielākās šaubas. Mm. Vai tiešām, ka tā būs tik atvērta un plaša spēle, cik viņi grib viņu pasniegt. Tālāk mums rāzīja Assassin's Creed un fucking visi čatā, kad mēs skatījāmies E3, kad rādīja Assassin's Creed, visi vienkārši kliedza, blauza galdus. Un man zina, kas visvairāk piesaisti Unity. No. Daļā. Tas, kad mēs varēsim spēlēt līdz 4 pūrni. Kop, no, beidzot. Jā, jā, es nezinu, vai visās misijās, man liekas, tikai es kaut kādām konkrētājiem. Es necinu, ka visi spēlēs. Tas ir slikti, kad ne visās. Man gribētos, lai visu storiju varētu. Jā, bet tu tas treileris arī visās video, visās tādīs konferences krādīt. Tur pirmkārt bija skaudziet cilvēkiem vienkārši. Tas, kas uz ekrāna ir vienkārši nu, 300-400 personāžu vienlaicīgi. Mm. Tas, man liekas, baigi iespēdīgi. Brutāls arī viņš bija. Jā, un grafika izskatījās smuka. Un... Nu, protams, tas ir Assassin's Creed. Mm-hmm. Tur jau pēc visām skaņām var uzreiz saprast. Ķipa aiztais acis un dzird tās skaņas. Skaidrs Assassin's Creed. Ķipa, ka tevi pamana un tā. Nē, bet nu izskatījās fucking iespaidīgi. Mm-hmm. Tā kā, ceru, ka es atkal dabūšu apskatu kopiju. Mhm. Es izlaidām vienu spēli, man tas sarakstā ir The Crew. The Crew. Es nezinu, kā izrunāšu tie stulbie franči. Braukšanas spēle atvērtās pasaules. Bet man tā liekas, nu, bail man no tās spēles izskatās jau daudz sološi, bet bail ir tas, ka mēs jau esam tikko dabūjuši uz Rivals, kas varētu būt tā kā priekšvēstnis tam, nu, mašīnu braukšanas spēļu tendencē, kas ir diezgan slikti. Nē, nu tas, zini, kas man patika būtībā, nu jā, tur var pa pilsētām braukt, tad trīs komandās tā kā uztaisīt savu klanu, un tur pa pilsētām, pa džungļiem, tur pa kaut kādiem kā tam, caur mežiem, pa zemes ceļiem braukāt tur ar džipmašīnām un tur tā, un pat lielākā fīča, ko viņi pateica, ka tur nav neviena ielādes ekrāna, būtībā tu var caur visu Ameriku no viena gala līdz otram galam vienkārši maukt, un tas, man liekas, ir baigais plus. Nu, cerams, ka ir tie ceļi tā, tik daudz un tā, jo
maz ticams, vismaz sākotnēji. Nē, nē, nu kā, nu ja jau viņi saka, tā jau būs ielādes ekrāna, nebūs, jo tas man pietrūka Need for Speed the Run, ka tur tā spēles ideja jau bija ritīgi forša, ka tu vienkārši traucies, bet tur tie ielādes ekrāni, nu galīgi nevietā bija. Un ja tu varētu ar draugiem, nezinu, tur astoņiem samesties un vienkārši uztaisīt divu stundu braucienu, kurš ātrāk tur no viena gala līdz otram nobrauc. Nu, es izklausās endurance diez... būs. Jā, izklausās, nu tas videospēles parasti pietrūks, nu. Ot, ja tu... Nu, jāstāst, cik labi viņi uztaisījuši tā atmosfēru, to grafiku, cik tā braukšana ir laba, vai tiešām visi tie meņu un uzkrītošana, neskaitās, ko drifta bet, punkti un kaut cits lietas. Bet šī prezentācija bija pati sliktākā, jo man nepatika tas, ka nu, it kā, nu, rādu no tās braukšanas skatu un no visu tos veidus, un viņi bija tik vienpuļa. Viss sliktākā Ubisoft spēļu prezentāciju. Tu tā ir braukšanas spēle, jā. Tu, ā, tu gribēji kaut kādu dubstep nu, mūziku, jā, ne? Nu, jā, nu tā. Tur, tur driftā kā Lamborghini iet, jā, tā kā. Epiklai būtu, te, nu tā vienmuļu tādu. Nu jā, bet viņi jau gribēja to feature parādīt, ka tu vari vienkārši izbraukt visu Ameriku bez nevienas ielādes ekrāna no viena gala līdz otram. Nu, varbūt tās, jā, varbūt tās tieši to feature, bet tas bija vienmuļu. Nu, bija vienmuļu, jā, varēja labāk. Tālāk mums Ubisoft rādīja Shape Up, kas Shape tas bija up. Next Generation fitness game, ja? Ā, laikam jā, bet nu, nu tie fitness game it kā te ir, bet pa viņiem maz runā un vai, vai nemaz runā, un es domāju, ka jāskipo šito. Jāskipo? Nē, nu, izskatījās īstenībā labi, nu. Nu, es biju, nu, izskatījās jautri, būtībā paņemt parasti kaut kādas Kinect spēles, un tev, piemēram, liek piepumpēties un uz muguras tev vienkārši ekrānā rādās, ka tev lēna gan zīlonis, kuģis, tur kaut kāda statuja parādās, nu tā kā simulizējot to, ka tev smagāk un smagāk paliek. Un tad tā mūzika kaut kāds tur, I am the tiger, ritīgi, nu nezinu, izskatījās jautri, bet nu. Pēc būtības viņi mēģina, jā, lai nu, tāds fans būtu tam pasākumam, ko tu dari uz grīdas vai uz krēsla vai kādā trenižierī vai jā, tu... vēl kaut kur. Jā, vienkārši būtībā paņem tev attēlu un vienkārši pilnīgāko ārprātu uztais apkārt. Un... nu jā. Tālāk tu, tur mums tā Aisha, laikam tā viņai bija vārds, ja? Vai Aisha Tyler vai kā? Vai es sajauc? Vai mums raudāja un stāstīja pa Valiant Heart The Great War, kas ir uztaisīta uz tā zīmētā Ubisoft ziņa, kas visus Reimanus un laikam, kas pēdējā, kas bija kāda bija tā pēdējā spēle. Child of Light, jā, tā bija tā. Uz, uz tā paša ziņa uztaisīta spēle pa Pirmo pasaules karu. Ar nu, bildēm. Arī man tā liekas tāda point click zīmējuma spēle, vai ne? Nu, mums jau gameplay neparādīja, mums tikai parādīja treileri, pret kur tev tikai vajadzētu raudāt. Nu. Tur rādīja pirmā karā bildes, un tur baigi nu, jā, draugi visi, un tad tur visi nomirst, un suns paliek viens pats dzīves. Un... Bet, bet vai tādas spēles mums vajag jautājums? Nu, nezinu. Novēle, nu, vairāk nekas. Nu, jā, nu, varbūt grafiskā novēle. Nu, redzēs. Cik, es nezinu, cik ļoti jauniešiem uzdienās interesē pasaules pirmais karš. Un arī tas art stails nebija tāds, kas uzrunā mūsdienu, mūsdienu jaunatni. Nē, nu, tur... Nu, tāds, jā, izskatījās tāds... 60. Gadu stilā tāds uzzīmēts. Nu, jā. Tālāk mums rādīja, laikam, diezgan iespaidīgs demo bija, ko neviens negaidīja. Rainbow Six Siege. Siege, jā. Būtībā, tas, kur... Pagat, es spēlēju SWAT 4. SWAT es esmu spēlējis. Nu jā, būtībā tas ir SWAT 4, tikai divās komandās, kuri vien ir teroristi un vien ir policisti, un visas sienas var iznīcināt. Jā, jā, tur smuki lobijās caurumi. Ja kurā brīdī šaut caur sienu parādās caurums, tur caur griestiem var čelis tur uz grīdas uzlika spridzekli, uzspridzināja viņu un ielic pa to caurumu vienu stāvu jā. Zemāk. Un... Smuki, smuki. Tas izskatījās tieši gan iespaidīgi, jā. Nu, tā kā grafiski viņi nebija nekāda konfekta, bet tās iespējas ir tādas, kādas, kādām būtu jābūt tāda tipa spēlē. Jebkurā, man liekas, šaušanas spēlē tādām jā. Iespējām būtu jābūt. Un, ka tu vari jebkurā brīdī, jebkuru sienu izšaut cauru un pastīties, kas tur notiek. Nu, tas izskatījās diezgan iespaidīgi. Redzēs, kas tur gala rezultātā būs. Jā, nezinu, izskatās, ka baigi grūti būtu balansēt tādu spēli. Nu, jā. Cerams, ka būs labs. Mm-hmm. Jo, nu, ir daļa, kas ļoti gaida nākamo Rainbow Six un vēl joprojām veco, kas te spēlēja pa laikam. Mm-hmm. Pa laikam man te zina draugu lokā tādi.
čuvāki, kas ik pa laikam uzspēlē tīklā. Skaidrs. Labi, es teicu, Ubisoft konferences nebija slikta, bet... Nu... Viņa, teiksim tā, otrā labākā varētu būt, ka tā viņa bija manā skatījumā. Otrā labākā? Nu labi, jā. To mēs beigās varam izvērtēt. Mm-hmm. Tāpēc, ka pats svarīgākais ir, kas uzvarēja E3. Tālāk mēs esam pie Microsofta, kas šoreiz tikai beidzot laikam saprata. Un... Es varbūt tās pateikšu savu sākuma verdiktu. Nu, ko tu? Tu, jau esi, tu tev tā. Neskaitās, tu esi heiteris. Tāpēc tu... Es neesmu heiteris. Nē, esi. Ir arī labas lietas no Microsoftam, bet ja nebūtu Microsoftam, teiksim, cross-platformu spēļu un kontents, ko bišku ātrāk kā citi dabū, un viņiem tur nebūtu ko rādīt. Nē, nu tās... Es teicu, mēs mērķinājuši neesam Microsoft auditoriju, tāpēc, ka, nu, pirmkārt, puses spēles, ko viņi tur rādīja, vispār ir tās pašas, ko viņi pagājušajā E3 rādīja. Un viņas viss iznāk uz visām platformām. Tā fiņa. Nu, ir dabūjuši dažām spēlēm, ka ātrāk tur kaut kāds DLC iznāk tieši uz viņiem, ātrāk kontenti kaut kādu uz viņiem. Tas arī viss. Nu, tur ir dažas labas lietas, kas vēl bija, nu, tās ekskluzīvās, bet to vēlāk. Nu jā, nu tas gan jā. Nu sāka Microsoft ar Call of Duty, man pat tam pilns Modern Warfare vai kā viņi sauca? Nē, Advanced Warfare. Ak, Dievs, tas demo bija vienkārši drausmīgs. Es tik sliktu Call of Duty demo nebija sen redzējis. Un arī šajā gadījumā teica, ka viņiem dabūs laikam kontentu vai DLC pirmo. Nē, nu jā, un tur sāka kaut kas fona aplaudēt, es domāju, nu what the fuck, bet man patika, ka nu, sākumā viņi aplaudēja laikam pirmās divas reizes, bet tad saprat, ka tas ir stūps un vairāk pēc tam neaplaudēja. Nu, tikai kaut kādas pirmajām trim spēlēm tur kārtīgi aplaudēja, ka tanī brīdī, ka pateica Exclusive DLC, nē, vai First on Xbox, nu vienkārši, jā, First on... kuru pīs? Vai tiešām ja jūs domājat, ka kādam vēl pīs, kuras konsoles vairāk iznāk DLC Call of Duty? Divas dienas vēlāk iznāks uz citas, un vai tad es nevaru pagaidīt? Nu, tur pat tur mēnesis ir, bet vienalga. Bet būtībā tas trailers bija drausmīgs, izskatījās kā viss citi Call of Duty, izskatījās kā Titanfall. Pilnīgi tās pats viss. Tikai ar Call of Duty feature'ām. Jā. Nu, bija galvenais, ka tas bija pirmais visgarlaicīgākais tāds demo, kur vienkārši nekas nenotika. Čals gāja vienkārši šāl botus un ik pa laikam parādīja kaut kādu granātu izmeti, kur pati tur lidoja gaisā un trāpīja un kaut kas tam līdzīgs. Kaut ko tur, jā, viņi plivinājās gaisā un tā pļarkt. Un jā, tur atkal bija tie dramatiskie skati, ka viens iespiež roku un tā. Tur pat nav vērts skatīt. Es nopietni, ja jūs neesat redzējis Call of Duty jaunā trailera, kas bija E3 Microsoft press konferencē, jūs neesat pilnīgi neko nozaudējuši. Pilnīgi neko. Tālāk mums Microsoft rādīja Forza, un tas bija arī diezgan Forza, kā viņš skaitījās, tas nav tas aktīvs. Horizon 2, jā, es pat aizmirsu nosaukumu. Viņi vēl kaut ko ar veco daļu tur rādīja, es pat nesaprotu. Nē, vecā daļa būs vēlāk. Viņi stāstīja, ka viņi no vecās daļas, no Forza 5, laikam paņēma tur to grafisko dzini, paņēma tur kaut kādas fīčas jaunas un uztaisīja. Un tas, ka tagad tur laika apstākļi mainīsies Forzā. Beidzot, jā. Jā, bet nu, viss smieklīgākais atkal bija, kas vienkārši ierēdz tanī brīdī, ka viņi pateica, ka šī spēle strādās ar Full HD izšķirtspēju un viss sāk aplaudēt. Nu, tas ir labs mājens uz tavu konsoli, kad cilvēki aplaudē par izšķirtspēju. Nu, kad viņi strādās uz tādu. Jā, tas ir vienkārši tas ir neticami. Visi bija tik priecīgi, ka būs izšķirtspēja tikko jau. Jā. Labi, tālāk mums Evolve rādīja Microsoft. Evolve tas ir pa to jauno spēli no Left 4 Dead kaut kādiem laikam izstrādātājiem, kas kur būtībā lielā pleķī četri karavīri laikam cīnās pret vienu monstru, kurš lēnu gar attīstās. Jā. Un it kā nu, arī tu vari spēlēt pa to monstru un tā. Jā, nu daudz pat ar režīmu spēli. Un, jā, pateica, ka būšot ekskluzīvs DLC vai uz kaut kādu laiku. Kārtējas viests. labi, ka jums tā. Nu, tālāk mums ir Assassin's Creed Unity bija trailers, mēs laikam par to vairs nerunāsim. Jā, jo tas atkal ir tāds mājens, kad mums it kā būs, jā. Jā, jums arī būs Assassin's Creed, nevar būt. Labi, Dragon Age Inquisition.
Nu, tas ir it kā EA, bet nu labi. Nē, nu tas tā, lai viņi tur rātās un darbūs kaut kāds ekskluzīvs DLC. Jā, kaut pļūtinītas ķipa strīpainas varēs dabūt. Nē, noteikti kaut kāds misijas tur. Tāpat kā, kas tur Sony bija tas smieklīgais Watch Dogs 2 stundu saturs, vēja dirsti, bļē, kur... Jā. Dragon Age, kad neesmu bijis sērijas fans un pēdējo spēles, laikam pamēģināju demo un man rītīgi riebās. Un es bet nebija, izskatās, nebija. Ka viņi nu, ar šo izdosies sēriju izglābt, jo viņi ar otro daļu noraka sēriju, bet nu, at, cik ir redzēts un ir sajūta, ka viņi varētu ar šo izvilkt sēriju, ko viņi noraka ar otro daļu. Nu jā, nu. Tālāk mums ir tā spēle, ko mums pagājušā E3 jau rādīja Sunset Overdrive. Kas izskatās diezgan labi un smieklīgi. Sunset un... Overdrive, jā. nu, tas, kur čaus tur lēkā un šau zombijas. Un kur bija tā smiek... Tas ir kaut kāds līdzīgs... jā, viņi līdzīgs ir tam infamous. Loadoutam. Vai arī loadoutam. Visam viņš ir līdzīgs, man liekas. Nu jā, man tā liekas vairāk loadoutam. Viņš ir līdzīgs un tāpēc tāds pumpas uzmetās. Vai? Nē, bet man patīk tas sāk, man patīk tas treilers, kur sākumā viņi rāda čalis, kas sēž aiz kastas un šau. Un likās, kas tas pa jauno šūteri? Tā zin, tādā jocīgā grafikā. Tad pēkšņi čalis ar kāju izsit durvis, kā jūs mums apnikuši ar tām cover mehānikām un iet sadot visiem pa kaklu vienkārši. Nē, tā spēle izties labi, man liekas, tas ir, ja nebūs šīs spēles, tad Microsoft, man liekas, vispār būtu aprakts smieklos un pirkstu rādīts viņu, jo tā spēle izties. Jo Vinī. Pats interesantākais, ka sākās šitā te viņu konferenci, viņi teica, eso ton ar spēlēm jaunām, ton ar kontentu ekskluzīvā, vai, kas tik viņiem neesot? Spēles jau nav sliktas, bet nu par to kontentu ekskluzīvā pilnīgi neviena, man liekas, es nezinu. Nekrata nevienu, jā, varbūt Amerikā viņiem krata. Tā, mums nākamais ir ļoti interesanta nosaukuma spēle. Tev ir nosaukums pilnīgi. Dead Rising, atceries trešo daļu, ka ķipa ekskluzīvi tikai uz Xbox One. Nē, viņš uz PC ar būs. Taču. Būs Dead Rising 3 uz jā, PC. Jā, uz PC ar būs. Un viņš, viņa nosaukums man visvairāk iepriecināja Microsoft konferencē. Tevi pierakstīs? Tu esi nolasījis Super Ultra Dead Rising 3 Arcade Remix Hyper Edition X plus Alpha. Nu, super. Atcerēsies tagad šādi, aizēju uz spēļu veikalu un paprasīju. Nē, bet tas jau, man liekas, DLC, tā kā viņi var vienkārši... Nē, nu jā, viņš ir tā kā standalone, jā. Jā, tā jā. Pielikums šitam. Tas ir pieejams jau tagad Xbox One lietotāji var iet un viņu nopirkt. Es neesmu spēlējis Dead Rising 3, bet izskatījās jautri. Tāpēc man tā liekas, šitis bija tāds mēģinājums paņergāties par Street Fighter. Nu, ķipa bija Super bet Street Capcoms Fighter, tagad jau, jā. Ultra Street Fighter. Man liekas, Capcoms jau paši saprot, ka viņi tur vienkārši ar tiem nosaukumiem vienu spēli izdod 5 reizes, un tik nomaina vārdu un pieliek divus jaunus personāžus. Tā kā... Vienu kustību. Jā. Tālāk mums rādīja, pat nerādīja, mēs vienkārši pateica, ka būs Disney Fantasia Music Evolved. Nezinu, kas tā pa spēli un kas tur jādara, bet, nu, ja jums ļoti interesē tā, ka noteikti Kinect spēle, tāpēc, ka viņi nerādīja. Varbūt tās viņiem vēl nekas nav ko rādīt, vienkārši uz papīra stāv tas, ko viņi ir izdomājuši. Tālāk mums rādīja Fable Legends, kas ir kārtējā kooperatīvā spēle. Ot šī ir viena no tām pozitīvajām lietām, ko es atzīmēju, ka tā ir tā kā pozitīva lieta. Tev patīk Fable sērija, ja? Nu, pirmais Fables bija labs, un es domāju, ka tas, ko rādīja, izskatījās diezgan ņemams. Nē, nu, tu viņi rādīja četru spēlētāju kooperatīvo režīmu, un kur viens ir kur kopā spēlēt pieci spēlētāji, bet piektais ir ļaunais, kas liek lamats kaut kādā labirintā. Un... Tas ir līdzīgs kā Dungeon, kā viņš tur bija. Tur bija šitiem paradoksiem arī, kur ir... Dungeon Keepers? Nē, Dungeon Lords vai kaut kas tāds. Es neatceros, bet paradoksam bija, un tad tur varēja viens lika visādas šitās te... Lamatas? Slazdus, jā. Četri mēģināja tikt līdz kaut kādam punktam. Tā ir, man tā liekas, mehānika nospērta no tās spēles. Tu es pateikšu, man viņa Steamā ir. Nu? Tulītās tas ir... Jā, tas ir tik svarīgi. Nē. Tāks. No. Jā,
Jā, tu jā. To vari. Visa OCL komunu tev uzticās. Tāks. Tas nav tas, tas nav tas. Labi, es atradīšu. Turpinām mēs. Tālāk mums rādīja Project Spark, kas ir uz PC ar pieejams, ka būtībā var taisīt pats savus līmeņus spēlēs visādās, kas ir, laikam, Little Big Planet kaut kāda kopija, ne? Es, man tā liekas, vairāk viņa ir Sony izstrādājuma, tas tur, kā viņš tur saucās, Next, nē, kā viņš saucās, Landmark, ot, viņš ir arī Steam'a. Ah, un par to spēli es atceros, Dungeon Land, kur varēja, kur bija nu, tā jā, mekānika. Pilnīgi neat, nezinu tādu spēli. Nu, Project Spark, nezinu, izskatījās kaut ko tur. Viņa ir varbūt līdzīga, vat, tieši tam, ko es... Nē, nu, Landmarkam. Būtībā tu vari jebkurā pats uztaisīt savu spēļu līmeņu, salikt tur pretinieks, kaut kādas tur tās funkcijas, uztaisīt šūteru, uztaisīt tur trešās personas skata, kaut tā dungeon crawler, vienalga braukšanas spēle. Būtībā... Bet jautājums, vai mums kaut ko tādu vajag? Nē, jo nu... ir tāds Landmarks, ir no. Tas pats Little Big Planet. Jo, jā, bet uz Xbox jau nav, tu pēc, uz Xbox viņiem nav, nu tagad viņiem ir kaut kas, izskatījās tāda spēle, kur man vispār neinteresē, bet nebkurā gadījumā tāds bija. Tālāk mums rādīja indie spēle Ori and the Blind Forest, izskatījās diezgan smuki, kaut kāda indie spēle, kur kaut kāds liels, resnāks vīrs draudzējās ar mazāku baltu kaķīti, un tad resnāks vīrs nomira, un par ko gameplays ir, es tā arī nesapratu, pastīties treileri, un varbūt kaut ko jūs... sapratīsiet. Tālāk mums ir Halo 5 jā. Un Halo Master Chief Collection, būtībā jūs varēsiet nopirkt, jā, nopirkt visas vecās Halo spēles, kurš jums jau ir mājās un izspēlēt bet viņas jaunākā, vēlreiz. Jaunākā, smukākā grafikā it kā. Jā. Un tādī pašā laikā jums būs iespēja piekļūt Halo 5 betai. Nu tas ir pēc būtības no, nopirkt betas piekuļuvi Guardianam, jā, cautās Halo 5 Halo 5 Guardians, jā. Forši. Tālāk mums ir Inside. Kaut kāda spēle, un es neatceros, kas tāds ir. Tas es arī neatceros. Man nav tas... pierakstījis, ka es kad ne pie negatīvā, ne pozitīvā. Nu tad visi saprati, kas tā pa spēle bija. Inside, tālāk bija mums kauze ar indie spēlēm. Noteikti ar internetu atrast ko treileri. Un laikam tālāk bija, kur rakal visi vienkārši ārdījās, sit ārā logas mājās, ka met ārā visu mēbeles pa logu ārā bija Rise of a Tomb Raider. Jā. Jauna Tomb Raider spēle, nu. Kur es vienkārši kapslokā rakstīju iekšā. Un tad es apvainojos, viņa nesūda neprādi no Tomb Raider. Un uzreiz arī... pārgāja uz Witcher 3. Nē, nu, visticamāk ļoti agrīna stadija un tikai pastāstīja bišku un tur parādīja un viss. Nu, Witcher 3 jau cik reizi viņi atlikuši ir. Desmitas, ko tad 4. Gadu E3 viņi rāda Witcher spēles, ne? Un nu, katru jā, gadu bet, Microsoft... Nu, izskatās, ka tu beidzot varētu iznākt, jo arī būšot uz Steamosa. Uz Steamosa? Nu, vismaz Steamā bija. Tā jau uz Linuxa būs. Nu, jā. Nu, jā, skaidrs. Redz, Witcher 3 izskatījās fucking iespaidīgi. Amazing. Es vienmēr dievinu tās spēles, bet es skatās pats paspēlēju, man viņas liekas garlaicīgas. Liekas garlaicīgas un nesaprotamas, bet tā izskatās viņas smuks, jā. Viss tās Witcher daļas. Tālāk Microsoft konferencē rādīja Tom Clancy The Division, un tur būšot kaut skaidrs. Kāds ekskluzīvs DLC, blablabla. Tālāk bija mums Scalebound. Scalebound. Jā, tas ir Xbox ir One. Ir tāds maisījums kā Dragon Agers vai Skyrims un tā tālāk. Tāds baigais miks viņiem tur sanāca, tas Scalebound. Jā, tas būs šo Xbox One ekskluzīvs. Tā kā es nezinu. Izskatījās, ka tur čaus laikā pa lieliem pūķiem. Es tikko nesapratu. Man īsti neinteresēja. un vēl tālāk sekoja Killer Instinct. It kā arī kā izcēla kā ķipa... Es pat viņu nepierakstīju vienkārši. kā spēle, daļ kurus varētu pirkt, bet es starp tiem nebūšu noteikti. Tas ir, nu, kaut kāds Mortal Kombata, teiksim, mēģinājums atdarināt, teiksim, Mortal Kombatu vai Dead or Alive vai vēl kaut ko, nezinu. Tu vienu no tām kaušanās spēles, kuras mēs nekad nespēlējam, man liekas. Tur. Nu, repētām uz spēlē. Tālāk mums anonsēja Crackdown ekskluzīvu, nezinu, kas vajadzētu būt Crackdown 3, jā, laikam.
Crackdown 3. Nu, kā viens no Xbox ekskluzīviem, kurus nekad nespēlējis un nekad nav bijis. Un nesaprotu ar viņu. Jā, bet nu, cilvēkiem patīk, tā kā... Uz priekšu. Jā. Nē, nu, ne, Microsoftam E3 nebija slikts, man prieks, ka viņi... Nē, man skaidrs ir tas, ka, ja nebūtu to cross-platformu spēļu, viņiem pilnīgi nebūtu jānāk šajā te... E3 viņiem nebūtu ko parādīt? Jā, pilnīgi nebūtu. Nē, nu, es teicu, man prieks, ka viņi beidzot, zini, ko es pamanīju, pirmkārt, ka viens vairs nepieminēja klaudu. Atreiz pagaidu, ka cloud, šitas, tagad viss ir power of the Xbox live kaut ko. Būtībā viss tas bullshits ir izmests ārā, Kinectu izmetuši ārā, tālāk izmetuši to planšeti, kas tur bija tas Microsoft Glass vai kas tā. Tas ar nafiga miskastē izmests ar tā kā welcome to the real world. beidzot, kāds tur ir sapratis, ka viss tā plikā diršana ir nevienam nekam redzīt, nu viens vairs ne, tam netic, tīpaši Microsoft gadījumā. Vēl man patika pašā sākumā, cik viņi forši skatījās manā dvēselē, jo viņiem bija kaut kā baigi iestudēts tas, ka viņi skatās kamerā un visu laiku tā kamera pabīdās un tad acis tiem visiem, kas stāstīja uzreiz kamerā iekšā. Vienu brīdi man gribēja aiziet nomazgāties. Man likās, ka mani paņēma. Kad tu netieši paliec, ja? Jā. Bet tā nebija slikta. Es domāju, ka Sunset Overdrives. Nu, kas varētu būt interesants, jā, bet, nu, ņemot labi. Vērā, ka tāda spēle pēdējā laikā, tā kā sēnes pēc lietus rodās, tad, nu, es nezinu, vai izskaros. Pēc jā, tālāk, nē, to spēle notiek daudz, bet tālāk, laikam, Halo 5 bija diezgan iespaidīgs. Nu, tādā ziņā, kad Halo fani noteikti ir uz Xbox konsolēm, un viņi būs priecīgi. Čurādami nopirkt, laikās riņķi apkārt. Noteikti būs priecīgi to nopirkt to spēli, un es nezinu, vairāk tur nekā mani priekš manīm ir, es nezinu, nu, pilnīgi nulle bija. Labi, tālāk mēs esam pie EA Games, jā. Kas sāk ar Dragon Age Inquisition. Frostbite 3 traileri kaut kādu, es nezinu. Smuki izskatījās, jā, bet par ko es tur tā arī nesapratu. Un zini, kas, manuprāt, viss pozitīvākā lieta ieigīgi šitajā te bija? No. Nu, mini trīs reizes. Kas tad pozitīvs tur ir? Kas man patika EA Games? Zini, kas? Tur... Nē, es tūlīt pateikšu, ja tu neminēsi. Es neminēsi? Nē. Nu, viņi nepateica neko par Need for Speed. Nu... Man tā liekas nebūs. Kriterijiem strādā pie kaut kādas citas spēles, man liekas. Tieši tā, kādas huiņas viņi tur strādā. Laikam pēdējais Need for Speed nesūda nenostirgojās, cik vajadzētu. Bet viņa EA Games strādīja pusfabrikātas spēles. Dragon Age Inquisition tā arī gameplay īsti neparādīja. Tālāk viņi stāstīja par Mass Effectu, ar kaut kādas tur demonstrāciju rādīja, kā viņi taisa spēli. Jā, reku, mēs te uzlikām māju pļavas vidū. Un palaida, visi izskatās. Un palaida fonā dziesmu no pirmā Mass Effect, kur pie Vigila bija. Super. Pat neansēja spēle neko. Viņi pateica, mēs strādājam pie Mass Effect spēles kaut kādas. Bet par ko tā spēle būs? Huj, viņi zina. Zinu, mums te grafika ir. Jā, reku, mums te forši viens tēls ir. Un... Kaut ko vicinājās. Tālāk bija diezgan... Tālāk bija diezgan iespaidīgs Sims 4 traileris, kurus es tā arī nesapratu. Mēs vienkārši visu OC komunu vienkārši čatā, what the fuck, vienkārši. Sēž un neviens neko nesapratu, ko jums rāda. Nu tādu tuftu, ko tas čalis sakačājies, kaut kādu pārtīju uztaisījis, tad atnāca veca vecena, sadeva viņam pa muti, viņš apvainojās un... Tas viest. Jā, pēc tam viņš uztaisīja laikam vēl vienu valīti vai kaut ko tamlīdzīgu, un tad tā vecā vecena viņa tik ļoti sasmīdināja, ka viņš nomira. Pilnīgākā tufta, visi vienkārši what the fuck. Kaut kāds ārprāts, es nesaprotu vispār tajai sērijai jēgu. Nu, es saprotu, ka ir kaut kāda nu, komūna, kas baigi seko un pirks tos 50 atsevišķos DLC, kas iznāks pēc 104. Nu, minimums 50 diskus varēs nopirkt klāti. Nu, ķipa ar papildus. Bet viņš tirgo, nu. Un mājā mēbelēm un mašīnām un tā. Nu, jā. Labi. Tālāk mums ir UFC ar Bruce Lee. Bruce Lee? Jā. Nu, kaut kā to sēriju, kaut kādas nevarēja izdomāt no dzīvajiem džekiem, ko uzlikt. A kā viņi dabūja licenci Bruce'am? Viņš špīris ir. Nu, jā. Noteikti viņi radinieki tirgo, ne? Nu, visticamā. No, super. Nē, nu es nezinu, tu spēlēji savu UFC spēles, zini, ka citiem patīk. Un ka viņas nav nemaz tik sliktas. Nu,
vismaz tādas atsauksmes ir. Nu, nav viņas sliktas, viņas diezgan, nu, tā, komplicētas. Mm-hmm. Un arī tikai kaut kādiem, nu, džekiem, kas ir nopirkuši šitos te play... Tas bija uz PlayStation, ja? Jeb uz kompja? Kas tad? Uz konsolēm šitie UFC bija? Nē, nu šitas jau uz, kā, uz konsolēm? Nu, uz kā? Jā, jau EA Games. Nu jā, labi, okei. Okay. Nu, visticamāk tie maskači kā tie džeki, kas ir par narkotikām nopirkuši konsoli, un šito te spēlē. Tā drūmā. Nu, man kaut kā nepiesaista. Es nezinu, nevienu no pazīstējumiem, kam piesaistīt šī sērija. Nu, UFC jau noteikti tikai populārs Amerikā. Nu, tādā nu, varbūt tas, jā. Tālāk mums rādīja NHL 2015 hokejs, Ripa, un tālāk mums rādīja Criterion Game, kaut kādu spēli, akal pusfabrikātu nepabeigtu, kur būtībā čaļi ar kvadraciklu, nē, kā viņš tur bija, viņš izlec no helikoptera ar izpletni, un pēc tam uzsēdās uz kvadraciklu, un tad no kvadracikla viņš ielic helikopteri, būtībā kaut kāda ārprāta spēle, no pirmās personas skata, kaut kāds ekstrēmais sports ar visādiem transporta līdzekļiem. Kaut kāds mēģinājums uztaisīt baigo ārprātu. Nē, kā tu reizi redzi, kaut ir pusfabrikātu. Tālāk mums bija golfs uz Frostbite 3 dziņa un čalis būtībā ar pārsita pāri lielam kuģim no Battlefields 4 kartes pārsita ar golfa bumbiņu pāri kuģim. Un tas arī bija viss. Nu, skaidrs, ka viņi ir šī viena no spēlēm, ko viņš tancēja katru gadu, un kadreiz, kaut kā 2005. 2004. Golfu bija pamēģinājis, man tad ļoti patika, bet tagad vairs man, es kaut kad biju paņēmis jaunāku versiju un atkal salaiduši visu tūtā. Tālāk mums rādīja Maiden 15, kas ir amerikāņu futbols, nevienu tas nepis. Tālāk mums rādīja Mirror's Edge 2, atkal kaut kāds pusfabrikāts. Baigi maz. Kaut kā, bet tur nepabeigts atkal bija, ne? Tekstūras nekā nav kaut kāds pilnīgākais. Jā, tas nezinu, kāpēc viņi vārdu. Tehnoloģiskais, teiksim, nebija nekas. Nu, pilnīgi nekā nebija no tā, kas kam būtu jābūt. Tālāk mums bija FIFA 2015. Harei, FIFA. Un tālāk bija, kur visa komuna čatā vienkārši facepalmāja. Battlefield Hardline traileris. Nu, vienkārši man gribējās raudāt, ka viņi rādīja, to Battlefield Hardline. Īstenībā, cik es dzirdēju no komunas biedriem, kad spēle neesot tik slikta un diezgan jautri esot, un rītīgs tad spēdēja The Heist uz vienkārši uz adrenalīnu, bet nu, tas traileris, ko viņi parādīja, bija vienkārši drausmīgs. Nu, vienkārši, es nezinu. Padomājuši. Nu, nebija, nu, tur neviens nenoticēja. Nu, es nezinu, nu, EA Games, man liekas, bija viss sliktākā. Jā, varētu būt. Vai viņai ar Microsoft diezgan labi konkurē pa pēdējo vietu no visiem. Nē, Microsoft toču no pēdējā vieta, nu, beidz. Nu, tur tā, mums vienkārši neesam tā auditorija. Varbūt, ja tu būtu Microsoft fans, tad, nu, varbūt nu, spēles patiktu. Es pateikšu, kā ir. Es darbā strādāju Microsoft and Lotus Node divīzija, un es esmu Microsoft daļā. Un šajā gadījumā, nu, tev jau asinīs ir, jau no darba jau. Ja. Nē, bet EA Games runājot apakaļ, Mass Effect parādīja nepabeigta spēle, tā Criterion, no spēļu studijas Criterion, arī kaut kāda nepabeigta, Golfu ar parādīja kaut kādu nepabeigta, Mirror Edge vispār bija baltas sienas un vienkārši lekšanas kaut kāds simulēts, jā, un Battlefield Hardline vienkārši bija, nu, drausmīgi skatīties, es nezinu. Viņi varēja, liekas, viņiem nebija ko parādīt šogad, ne? Microsoftam pagājušajā gadā bija forši, ko rādīt tur tas uz Crytek, tas tur Crytek, vai laikam pareizāk izrunāt, tas tur romiešu spēle. Tā bija forši. Mm-hmm. Pagājušajā gadā vismaz tas, kas, ko es uzreiz atceros no pagājušā gada. No šī gada es taču neko neatcerēšos nākamgad. jo bija nekā. Nē, nu tā ir, jā. Tu, man liekas, labi, tālāk. Saldējas ēdienas? Nu, nezinu. Nu, tā kā es Sony platformas lietotāju šobrīd varu pateikt, ka tur arī bija puse tufta, bet, nu, sāksim bet to, ka daudz labu lietu. Man ļoti patika nu The Order 1886. Sony conference bija fucking asiņaina. Brutāli gan, jā. Tur, es nezinu, tur parāda kaut kādu bērnu spēli, un tu pēkšu kādam nocert galvu un uz visu laiku tā. Asenis šķīst. Sony stāka. Magic, kam bija. Yeah. Magic, kam bija.
Magic bija Sony, jā, jo viņi pateica, ka... Dzirdēji to efektu, ka tas tur Džigits iešāva šitam te ar kaut kādu maģisko figņu kaķim, viņš izšķīda un uzveļ, konferencē bija, nu, tika dzīvnieks tur iznīcina. Labi, Sonic sāka ar Destiny stāsta treileri, kuras sākumā nevarēja saprast, par ko, kurai spēle. Jā, bet tas treils izties diezgan labi. Un 17. jūlijā man rakstīts, ka būs šot beta pieejama. Es arī gribēju alfā tikt un pieteicos, bet man neko neatsūtīja. Un fucking... Bää. Tā būs amazing spēle. Nē, nē, tas treilers bija fucking iespaidīgs. Viņi, ka sāka to konferenci, es vienkārši sēdēju un minēju, kam ir šis liels, ka es domāju, kaut kāda pilnīgi jauns IP vai kaut kas tomlīdzīgs, bet nu, tad parādīja Destiny, un tad jā, it makes sense. Tā, ka mums apstiprināja balts PlayStation 4. Kopā ar, man, ar to Destiny, ja? Nu, man liekas, laikam. Būs bundles, jā, ar kaut kādu Destiny, jā. Man liekas, važdūks ar, nezinu, kaut kāds bundle tur bija. Bet, nu, mans melnais PlayStation 4 izskatās pēc mēsla. Kāpēc? Tāpēc, ka baltais izskatās fucking trīsreiz iespaidīgāk. Nu, jā, var jau būt. Gan jau, ka būs roza arī, gan, jo man tā liekas, PlayStation 3 ir kaut kāds, tas viens no pēdējiem tiem super slimiem, un viens bija roza. Super. Nu, rozā gan es negribu. Tālāk mums rādīja The Order ekskluzīvo PlayStation 4 spēli, kas ir izskatījās diezgan iespaidīgi grafiski. Un, bet, un tas nu, bija gameplays, kas izskatījās tik amazing. Nē, nu jā, bet vienīgi tas, ka viņi rādīja to demonstrāciju, man tāda sajūta, ka viņš tur trīsreiz piespieda kaut kādu pogu un būtībā skatījās filmu. Nu, vismaz tā no malas izskatījās. Bet, nu... Man liekas, tā spēle ir galīgi nepabeigta. Nē, man liekas, tā spēle pat nav tuvu pabeigšanai, mēs viņu neredzēsim pat vēl, nezinu, labi, ja 15. Gada beigās, tā kā tur... Nu, nē, nu skaidrs, ka, nu, būtu jāgaida šāda kvalitāte, kādu viņu parādīja. Nu, jā, tālāk mums bija Entwined. Entwined? Jā, kaut kāds tur šizofrēnija pa ekrānu lēkā, es tā arī nesapratu par ko. Jā, tas... tie ir kaut kādi studenti, kaut kādu krāsu tiku. Jā, ka tur būtībā abiem joystickiem vienlaicīgi jākontrolē divi kaut kādi... Putni, neputni. Putni, zivs kaut kas, un tad viens jāvāc kaut kādu tur objektu vienlaicīgi, un izskatījās, ka vienkārši patevar, kāpēc vispār to vispār. Jā. Tālāk mums bija Second Sun, First Light, augstāpus DLC. Super. Un tu pats labākais, ka tev nav jābūt tam... Nu jā, tas tā kā standalone DLC. Standalone, jā. Un stāsts būs ap to dāmu, kuru pirmo satika, tas Džeks, kas viņš tur bija, jā. Tālāk bija, laikam, viens no priecīgākajiem mirkļiem, un tas smaidīja viss tā... Little Big Planet 3, jā, rādīja mums. Super. Nu, tā ir spēle, daļ kuras ir obligāti jāņem šī konsole. Ja nebūs uz PlayStation 3, protams, ka nebūs uz PlayStation 3. es nezinu, vai es pirkšu to spēli, jo man tā Little Big... Es nevienā spēlēs, bet izskatījās fucking sasaudīt jautru spēli. Jautrs viņi, jo iedomājies, ka, nu, divus tādus džekus, kam garšo alus, un var šī spēle aizraut vesels dienas garumā, un neatējot gandrīz no kases, nu tad... Tā spēlē ir kaut kas. Jā, nu viņi izskatījās tā kā, ka Microsoftam, kad rādīja to, kā viņš bija, Sunset Overdrive, vai, nu vienkārši izskatījās jauka spēle, nu vienkārši jautri, izskatījās vienkārši jautrība no visām pusēm, un arī tas, kā tas demonstrācija tika uztaisīts, varēja redzēt, ka cilvēt. Jā, nu, nezinu, izskatījās vienkārši jautri, un visi tie, kas spēlē, viņiem arī bija jautri, viņiem kaut kas tur nesanāca, un tik un tā, nezinu. Fucking Little Big Planet 3 bija tiešām tāds, man liekas, Little Big Planet pirmā otrā daļa bija ideālas, un tad viņi izdomāja, kad uztaisīs ķipa ar kartingiem, tas bija tā kā nedaudz iebraukšana ahuzās, un tagad izdomāja, taisīs Little Big Planet 3. Nu jā, tālāk mums rādīja kārtējo gaļu ar nosaukumu Bloodhorn, kas ir, cik es saprotu, From Software, tas jā, ir būtībā, tas ir Dark Souls. Izstādā. Dark Souls turpinājums, ja? Nu, var būt nē, kā Dark Souls. Nē, paga, Demon's Souls. Demon's Souls ir uz PlayStation 3 tikai. Nu jā, tas nav tam, nu, bet nezinu, izskatījās pēc Dark Souls tikai ar labāku grafiku. Un, nu, izskatījās smuki, bet nu, tas jau tikai tāds trailerīts bija. To nevar uzskatīt par kaut kādu nu, gameplay, kaut kādu demonstrāciju. Jā, bet nu, tas bija tāda diezgan liela nagla Sony, man liekas, tādā izstādē. Nu, fui konferencē, jo...
Nu, nu, tas bija ekskluzīva spēle no trešās, nu, no trešās puses tā kā izstrādātājiem, kas citām konsolēm nebūs un izskatījās diezgan iespaidīgi. Tā, kas radīja Far Cry 4 ar kooperatīvu. Nu jā, tas skaidrs. Kur ielūst draugumu, bet viņam pat nevajag spēlēt, varēs viens nopirkt un divu tā spēlēt. Tālāk mums bija Devil's Dead Island, divi trailers. Nē, nu viņš bija jautrs, ķipas sāka skriet kā vesels, tikko iekoda un beigās viņam nocirta kājas. Botes ķipa dabūja kāds. Nu, labi, mēs varam arī uzteikt Devil's kā pozitīvi. Nē, nu, riktīgi interesanti. Man patika viens no tādiem fanīgākajiem traileriem visā EA. No E3. E3, jā, jā. Nē, nē man vairāk patika šitas te Microsoft Press konferences un Sansa Dolvatrē, kur tas čelsies kastas. Nu, tas varētu būt kā otrais manā sarakstā. Tas arī bija diezgan liels pārsteigums. Tālāk mums bija Battlefield Hardline. Un tālāk mums bija tāds teiciens, ka visas Paradox spēļu izdevēja studijas strādā pie PlayStation 4 ekskluzīvām spēlēm. Būtībā, zini, kas Paradox tur tenī sarakstā ir? Jā, nu. Magica, visi tie Magica, simulātori, jā, visu kaut ko. Viņiem diezgan, man liekas, bija War of Roses, ar ne? Varētu būt. Jā, nu viss tāds. Viņiem ļoti, ļoti dīvaini. Tā... Jā, visas tās spēles ir diezgan dīvainas tādai, un īstenībā cilvēkiem viņas patīk, un jau uz konsolēm būs pieejams viss būtībā tās Steam dīvainās spēles, tas tikai plus, nu, tā kā uz PlayStation 4 arī būs. Tā, mums bija kaut kāda Grim Fandango, es nezinu, Grim Fandango. Nav pat pierakstīts. Nē, man tas man... būtībā kaut veca spēle no Tima Šeifera, un tagad viņa būs uztaisīta jaunākā, labākā izskatā. Bet tāda pati. Nu jā, es cik saprotu, ka tā spēlē kaut kāds baigā kulta sekošana, bet es viņu neesmu spēlējis, tāpēc, ka es par to neko nezinu. Tāpēc mums bija indie parāde. Jā, vesela kaudze ar indie spēlēm. Jā, un tad bija viena jocīga spēle ar nosaukumu Let It Die, kas ir PlayStation ekskluzīvs, un par ko tā spēles nezinu. It kā izskatījās, nu, it kā tā kā filmēta viņi ir, vai ne? Un viņi super brutāli izskatījās. Nu, nezinu, izskatījās dīvaini, un es tā arī nespratu, kur tā spēle. Būtībā kaut kas jānogalina pēc kaut kādi brutālā. Punktiņi rādīsies. Jā, būtībā čaļi ar kaut kādiem motorzaģiem. Es atvainojos viens otru griežu. Un visādi kaut kā... izdīcina, un tev punktiņi skaitās. Jā, visādi. Laikam jo brutālāk nogalina, jo labāk kaut kā tam līdzīgi tur tā bija. Noteikti, ja jums interesē brutālas lietas, tad ejiet pastīties Let It Die samaklējiet trēleri. Tālāk bija kaut kāds... Man te rakstīts, what the fuck? No. Nosākums spēle ar Abzu. Ā, tā bija kaut kāda jā, ļoti dīvaina indija spēle, izskatījās. Es pierakstīšu Google, lai vēlreiz pārliecinātos. U burtu diez vai dabūsi, jo tur bija kaut kāda figņa uz burta. Kāda? Ā, tā bija tā spēle, kur kaut kāds čalis zem ūdens peldēja. Jā, jā, jā. Jā. Tur vēl bija viena cita tāda dīvaina spēle, kur staigāja un tev čekoja apkārt. Un tas esot tāds tur dzīvnieks, tas šitāds, tad tur ir iekāpju lidaparātā. Nē, izlidoja. Tā ir nākošā spēle, par ko mums. Nu, tā ir nosaukumu No Man's Sky. À, tā izskatījās fakin iespaidīgi. Saka, ko tu gribi, bet tā spēle izskatījās iespaidīgi. Kur... Nu, arī īpatnēji tāda. Nu jā, nu, viņa, protams, nu, bet būtībā ideja tur bija tāda, ka tu vari... ar savu kosmosu kuģi aizceļot uz jebkuru planētu, viskāpt ārā, pastaigāt, pastīties, iekāpt savu kosmosu kuģi un aizbraukt uz citu planētu un viss tas bez ielādes ekrāniem un viss tas reālā laikā un viss tā pasauli, viss tās pasaules galaktikas tiek ģenerētas. Un pats redzi, šitie te, kas ir The Crew, uztaisīja, ka bez ielādes tu gan arī pa visu kontinentu, šitie čaļi uztaisīja, ka tev visa galaktika ir bez ielādes. Jā, bet izskatījās labi, nezinu. Tā lidošanas mehānika, kā viņš to kosmosu kuģi lidoja, diezgan iespaidīgi bija. Man liekas, cerams, ka arī būs labi. Man liekas, to spēle būtu ritīgi jautru spēlēt ar Oculus Rift sejas. Varbūt, jā. Nu, kaut kāds dinozaurs kāja gan arī spurnā iebraut. Jā, jā, jā. Tālāk viņi pasmējās par savu kameru, drīzāk pasmējās par Microsoft Kinectu. Būtībā viņi pateica, ka mēs savu kameru nepiespiedām pirkt nevienam un vienkārši tā ir. Tas joks bija melnēs. Jā, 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 jā. Tālāk mums pateica, ka YouTube būs pieejams PlayStation 4, būtībā viss tos fucking, es nezinu, kurā gadsimtā mēs jau dzīvojam, bet ja jums šāds iespēja. Pasaka, tikai tagad ir YouTube. Jā,
Nē, nu kā, ne, YouTube jau tur arī var skatīties, bet tagad tu varēsi savus video, ko tu nofilmē, uploadot YouTube pataisno no PlayStation 4. Un tas ir vienkārši, bē. Vienkārši YouTube tiks piedirsta. Nu, jā, es savam PlayStation 4 lab, es savam PlayStation 4 labprāt atslēgtu iespēju rakstīt, ka es nezinu, jāpaskatās. Jo tāpēc, ka jēga no tiem failiem vispār nekāda nav. Ne, tīšām arī var tā uzsist, un viņš piepļūta tur. Nē, viņš man liekas, nē, viņš man liekas visu laiku rakst. Aha. Viņš bez apstājas, tur kaut kāds pēdējās 15 minūtes tev vienmēr ir pieejams. Tālāk mums pateica, ka tiek izstrādātas 25 free-to-play spēles, vai arī šobrīd ir pieejamas, būtībā free-to-play spēles, PlayStation 4 būšot paigā lielā bomba, bet nu pagaidām, cik spēlējas PlayStation 4 free-to-play spēles, visas viņas ir lieli mēsli. Mm-hmm. Tālāk, PlayStation Now 21. jūlijā Amerikā tiks atklāts, varēs visi, laikam, betā pievienoties. Tāpēc tam vēlāk, laikam, varēs pārējā. Jā, nu, Latvijā mēs varam negaidīt, Latvijā mums šāds iespēja nebūs, bet nu varbūt mēs varēsim. Tā kā pirmā, laikam, tikai šodien izlasīja ziņa, ka PlayStation nav būs pieejams UK pirmajā valstī kā Eiropa, varbūt no turienes mēs varēsim kaut ko dabūt kaut kādā iedzīgā varbūt, pingā, bet PlayStation nav būtībā servis, kas ļauj spēlēt vecās spēles, PlayStation jā. 3 live streamo, tā kā, laikam, on lives, būtībā tu streamo video un tad pašā kontrolē tās spēles, nu, nezinu, cik nu labs tas ir izdevies, bet, nu, noteikti viss atcerās to notikums, kad Sony nopirka Gaikai. Mm-hmm. Tā kā vien tas servis. Tālāk mums bija Mortal Kombat 10. Jā, tas ir. Gameplay trailers. Nu, cik nu tur no tā gameplay tas trailers? Nu, bet bija gameplays. Pagājušajā nedēļa apkārt mums parādīja traileri, kur vienkārši, nu, tīpas kilometri grāfiskais. It kā arī var uzskatīt to, bet gameplay traileri, tur arī šķīda tie kauli iekšā. Nē, bet tagad bija pat taisno no tā kā ekrāna un tur šķaidījās nu, viens otrā. Izskatījās labi. Iepriekšējais arī bija labi. Tā kā. Nu, jā, nu. Te varbūt nedaudz smukāk te ir tā šķaidīšana, varbūt, jā, bet... Mm-hmm. Labi, tālāk mums, kas mums te ir? The Last Guard, nē, The Last of Us, PlayStation 4 trailers, es pilns spoileriem. 29. jūlijā būs pieejams iegādai. Un tev obligāti jāpērk. Jūnijs, oj, nē, es tad būšu tā, atvaļinājumā un man nebūs vairs naudas. Tālāk bija Metal Gear Solid The Phantom Pain trailers ar mūziku un tur čalis kaut kāds tur cikādi, man liekas, pakstīja. Kaut kā atcita atmiņā kaut kādus vecos Rambo. Jā, es neesmu Metal Gear nekāds fans, bet nu, izskatījās, man liekas, okei. Okay. Labs, jā. Jā. Tālāk beidzot mums... varbūt tās pilno versiju iedos mums. Ā, nevis to Zero, mini, kas viņš tur bija. Tālāk mums ir GTA 5 uz PlayStation 4 bija trailers. Tu jau mēs par to papriecājāmies. Tālāk mums ir Batman Arkham Knight. Tas bija gameplay trailers, vai ne? Nu, it kā jā. Jā. Viņš tur ielēca tajā mašīnā, tur aizbraukāja pašaudīt kaut kādus kara transportus pretinieku. Jā, jā, tur tanki bija jā šo mašīnu. Man likās pilnīgākais sviests. Tev patika? Nu, tā kā Dish fans sērijai, nē, esmu, filmas man patīk spēlēt nevisai šo sēriju, tā kā, nu, tādas 50-50 sajūtas. Nu, ir labi, ir, nav, arī labi. Nezinu, man likās kaut kāds sviests ar Batmobīlu šaut tankus. A, ko tad vairāk? Visu laiku tos pašus purnus, ko visu laiku? Nu, nezinu. Nezinu, grafiski spēle izskatījās labi, viss tur tās tehnoloģija, kas tur bija izskatījās labi, bet nu izskatījās tā šaušana baiga lēta un tie tanki no viena šāviena šķīda un tad Batmobils kaut kā tur slidinājās, nevis brauc un tad likās... Jā, tas likās dīvaini, ka uz sānu viņš tā kā nu, viņš ir, tipa, sūdiem šļūt. Uz kaut kādiem gaisa spilveniem, ne, bet kādiem ventilatoriem tur slidinās. Tas nav vairs Batmobils, ja viņš uz ventilatoriem slidina. Nu nezinu, tas ne no gameplay puses, nu man nebūtu jautri, es nezinu, man nebūtu jautri šaut tankus, bet nu. Tāds ieļoja erotisko eļiņu to. Nu, viņš sākās jau. Lai varētu pašļūkt uz sānu. Nu tad laikam tā lielākā bomba Sony press konference bija Uncharted 4, A Thief's End. Jā, izskatījās fucking iespaidīgi, un cik sapratu, kaut arī izskatījās pēc kinematografiskā trēlera, tas viss bija dzinī iekšā. Jā, un tas vēl, tas skaidrs, ka tā spēle būs amazing, jo uz tā paša dziņa ir šitais te The Last of Us. Nu, es nezinu, vai tas pats dzīns, vai tad...
Katra daļa vispār nu izstrādātāji jau vien tie paši, bet jā, nu ko tad viņi katram taisīs, tikai uzlabo dzīni. Nu jā, labi. Labi, jā. Nes, Sony press konferences bija diezgan iespaidīga. Tāpēc, ka man patīk tas pašā sākumā tas treileris, kas bija Destiny, kur nevarēja saprast, kas tā pa spēli. Tālāk balts PlayStation 4 vienkārši bija bomba, The Order bija bomba, tālāk Little Big Planet bija diezgan liela bomba. Bloodhard tā gaļa vienkārši, kas ir likās ritīgi. Bloodborne, jā. Tad diezgan pozitīvi, bija Far Cry 4 kooperatīvais režīms, kur nevajadzēs to... Jā. Nu, laikam tur arī viss. No man Sky izskatījās labi, bet tas jau būs arī uz citām konsolēm, bet laikam tikai pašā sākumā uz PlayStation 4. Nu, Last of Us PlayStation 4 trail, bet nu tā jau veca spēle, nu, protams, Uncharted izskatījās labi. Jā. Es diezgan pozitīvi, bet nu viss, man liekas, visas konferences bija diezgan tādas, nu. Nē, nu pagājušajā gadā, protams, labākas bija dēļ to, ka viņi mēģināja iekustināt jauno paaudzi, un tagad ir tāds, nu, saproti, kā ir arī olimpiskais cikls. Nākamais gads pēc olimpiādes ir tas tāds sūdīgākais. Tagad tikai katra nākamā būs, nu, mēģinājis kaut kā vairāk to deķi pavilkt katrs savu pusi. Nu jā, nu no manas puses, domāju, ka Sony bija vislabākā konferences, tāpēc, ka viņiem bija viss lielākā variācija starp spēlēm kā tādām. Mm-hmm. Un vairāk pašu savu šito ekskluzīvu, nevis cross-platformu spēļu. Nu, tas arī jau. Noteikti DLC. Vai... Nu, neteiksim, ka es visās tenīs spēlēs esmu ieinteresēts, un neteiksim, ka arī te nebija cross-platformu spēles, bet nu, likās tāda solīda tā konferences līdz brīdim, kamēr tas čals nesāka stāstīt par to, cik breizes piespiesta šāra poga. Tur gan es nedaudz salūzu. Tur bija iznāca viens šķels. Jā, man likās, ka viņš pataisno no Microsoft press konferences tikko atnāca un vienkārši to pašu maļu uz riņķi. Kuru pēc cik reizes piespiest kaut kādu pogu uz kontroli ar pilnīgi pie kājas. Nu, cik domāju, tur ir skatīts un jā, tā. Jā. Es domāju, ka pirmajā vietā noteikti Sony, pēc tam Microsoft, jo viņam diezgan bija. Viņam, man liekas, viņam patika tas, ka viņi izmeta visus tos sūdus un tikai spēles. Manuprāt, otrā vietā ir Ubisoft. Nu, Ubisoft arī bija diezgan laba konferencijā. Nu, bet... Un tad trešajā vietā cīnās EA ar Microsoftu. Pēdējo vietu tur cīnās viņi. Nē, tur nevar. EA Games bija viennozīmīgi pēdējā vieta, tāpēc, ka nu, viņi vispār pusfabrikāts kaut kāds rādīja. Tur pilnīgi bezsakar kaut kā tā. Nu, jā. Tā tas arī bija. Ubisoftam bija visdzīvīgākā konference, man liekas, tāda. Viss tāda. Viss rupjākā. Viss jautrākā tāda, ko skaties un what the fuck. Tā viņa vienu brīdi tur smējās, tā viņa vienu brīdi raud, un tad viņa akal raud, tāpēc, ka viņai ir pārāk labi. Tāpēc, ka viņa jaunu Rainbow Six spēli sagaidījusi tā meitene un... Kur viņa tādu vecenu izrakies? Jā, un EA Games es tā arī nespratu, nafig viņa vispār atbrauc uz šo presa konferenci. Nu, nopietni, nu. Izņemsim spēles, kur ir nav pusfabrikāti, mums paliek Dragon Age Inquisition, ko rādīja citās presa konferencēs, labi, Sims 4. Tālāk mums ir četras sporta spēles, NHL 15, Madden 15. Kuras vienmēr ir. Jā, un golfs, un tad mums ir kaut kāds pusfabrikāta Criterions, tad mums ir pusfabrikāta Mirror's Edge, un tad mums ir Battlefield Hardlines, kur mums sen jau apstiprināja pirms, nezinu, pusgada, jau noplūdus video, un visās citās presa konferencēs viņi rādīja, un tad es nezinu, vienīgais laikam tāds Sims 4, un nu, varbūt tas, ka viņi tomēr vēl joprojām turpina strādāt pie Mirror's Edge, bija tad kaut kāds jaunums, nezinu, kāpēc viņi vispār šeit atbraukoši bija, nu, kaut kā tā. Nu, bēdīgi, bet nu labi. Ņemsim to, ko mums dod. Es palicis pāri drīzāk. Nu jā, pāri palicis. Jā, labi, iesim laikam pie klausītāju, rakstītāju komentāriem. Rakstītāju, nē. Rakstu es tikai, man liekas, pie klausītāju komentāriem. Tāpēc, ka es gribu laikam beigt, tāpēc, ka man jau mute vienkārši saus no šādās fucking runāšanas ir. Man arī saus, es gribu padzerties. Bet tev jāpaciešās vēl 10 minūtes ir. Absolūta vodka. Jūs domas par Spin Tires spēli, to mēs jau izrunājām. Aha. Zera.ne/LV. Jūs mīļākais simulators viennozīmīgi manā skatījumā tas ir Euro Truck. Nē, jā, Euro Truck Simulator 2013, jā. Manā gadījumā man tā liek cuitēs ātri atradīšu, kā viņš saucās. Mēs te vienu brīdi ļoti
aktīvi. Ah, Farming Simulator 2013. Nu, jā, skaidrs. Ar... Pat 20 stundas ir nospēlēts. Nu, nav joka lieta simulātora. Ernest Zo. Mīļākā spēle no 2000, no 2000. Gada līdz 2005. Gadam. Diablo 2. Diablo 2? Nē, man baigi patik Final Fantasy 10. Man liekas, ko ne 2002. Vai 1. Iznāca. Sadrūst, ka uz PlayStation spēlēs neticēja, ka tāda grafika vispār ir iespējama. Nu jā, Final Fantasy 10, jā, tas bija vienkārši tā. Fucking iespaidīgi. Un tas gameplays bija tik labs un tik dīvains, un tā spēle fucking joprojām iespaidīga. Korgid! Atgriežos pāris kāršus atpakaļ. Domājiet, ir vērts jau pēc 9. Klases mācīties par to, ko gribi kļūt, vai tomēr labāk pēc vidusskolas. It kā esmu dzirdējis, ka skolā, kur jau pēc 9. Klases apmāca profesiju, ļoti maz ko ņem no vidusskolas vielas. Kaut gan ir, kas saka savādāk. Varbūt kāds var palīdzēt. Vū. Man liekas, atšķirības ar to, vai tu mācies vidusskolu kopā ar profesiju, vai nē, ir to, cik ilgi tu mācies. Ja tu mācies kopā ar vidusskolu, tad tev jāmācās tur gadu vairāk. Bišķi ilgāk, jā. Jā, un ja tu mācies vienu pašu vidusskolu, tad tev ir vienkārši īsāks laiks. Un ar profesiju kopā mācīties, es neuzskatu, ka tas ir normāli. Atkarīgs kāda profesija? Varbūt, jā. Ja tu pavārus mācies. Nu, jā, varbūt. Es teicu, man liekas, vajag apstiprināt, vajag saprast par to, cik tu ir ļoti uzņēmīgs. Ja tu tomēr neesi uzņēmīgs un tev nav pārāk labas atzīmes, es domāju, ka var arī vidusskolu pabeigt. Jo tāpēc, ka visi kopā vilkt, man liekas, būs divreiz grūtāk. Gan profesiju, gan vidusskolu. Un tad bēg liela problēma, ka jaunieši var vienkārši sadegt. Nu, kad... nu, varbūt, jā. Ka pa daudz, vai arī no otras puses, kad, piemēram, tu mācīsies vidusskola profesiju kopā, un ja tu esi ļoti atjautīgs, tev ļoti viss padodās, un tad viss pārējā klase vienkārši velkās līdzi, un tev vienkārši var palikt garlaicīgi. Nu, tas baigi atkarīgs, man liekas, no cilvēka ir. Nu, ja tev paliek garlaicīgi, tu vienkārši ar laiku sāc atmest to visu, un tev nu, vienkārši sēdi stundās, jo tev nav interesanti, jo nu, tev tā viela liekas pa viegli. Tas baigi atkarīgs no cilvēka ir, un atkarīgs noteikti, no skolas kvalitātes, no profesijas izvēles, tā kā palīdzēt mēs tev, liekam, noteikti nevaram. Mhm. Afterburner MLG. Afterburner, tas ir kaut kāds MSI videokāršu softs? Nu, jā. Nu, skaidrs. Par Watch Dogs, Fast Travel vietā, ne, kas Fast Travel vieta ir vilciens, un runājot par telefonu, to var iekāpt mašīnā. Jā, runājot par vilcienu, līdz vilcienam vajag aiziet, tad es nesaprotu, kāda jēga no tā Fast Travelošanas, ja man vajag aiziet uz vilcienu, uzkāpt otrais stāvā, pagaidīt, kamēr vilciens atbrauc, iekāpt vilcienā, pagaidīt, kad mēs varu piespiest pogu, un es nezinu, kas tā pas Fast Travelošana sistēma ir, man liekas, kaut kāds... Tur vienu vietu izvilkt. Un runājot par telefonu, tu var iekāpt mašīnā. Ne visās vietās, ne visās misijās vienlaicīgi tu var iekāpt mašīnā un runāt. Daudzās vietās ir tā, ka tu runā par telefonu un tu pat nevar paskriet, jo vienkārši tos personāšu lēnām valkas uz priekšu, neļaujot tev turpināt progresu. Jā. Un tas ir puse no gadījumiem tādās vietās. Tālāk mums kursis. Vū, tu tik skaisti izskies par GTA San Andreas, salīdzinot ar Watch Dogs. Ko tu teikti, ja būtu spēlējis GTA 5? Es neesmu spēlējis GTA 5, tāpēc, ka es gaidu Next Gen versiju. Un noteikti spēlējis. No. Jā, jo tā spēle ir amazing. Un tajā spēlē tas dramatisms tā tur viena čāra gadījumā nav tā uzspēlēts, kā Ubisoft spēlē. Nezinu, man liekas, es priecīgs, ka es sagaidīju GTA 5 Next Gen versiju, tāpēc, ka man liekas, nu, PlayStation 3 un Xbox 360 versijas ir ļoti neoptimizētas. Un... Nav optimizētas, bet ir spēlējams, un es apsveru domu un kaut kādu storiju atkal iziet, jo man tas ļoti patika. Un tas, ka viņas arī nebija pabeigts, vai ne? Tagad mēs sakam, uz PlayStation 4 spēlēsim īstu pabeigtu versiju, kur būs salabota un kura būs pilnvērtīgāka. Es domāju, ka tas tikai plus, ne tāds spēles bija vērts pakaidīt. Echelon, Klāv, ja tev patīk Mafija 2, tad iesaku pamēģināt tev Godfather 2 savulaik baigi patika. Klāvs neatbildēs man īziņu, tāpēc Klāvs nespēlēs Godfather 2. Viņš nav pelnījis. Stinkīs, cik liela facepalma uztaisījāt, ka ir ierodzījāt to huņu, kur IEA nosauca, par Battlefield Hardline. Jā, mēs, ka mēs skatījāmies visi, jo C biedri vienkārši krita panikā un facepalmā, jo tas, cik saprot spēle, jo man liekas, jau teica, ka spēle nav nemaz tik slikta, bet nu, tas treilers bija vienkārši drausmīgs.
pēc huiņas izskatījās. Jā. Šādā 118 par Watch Dogs. Tur ir fast travel kādās 10 vietās. Ir vilcieni, kā jau viens teica, var arī mašīnā iekā, kamēr runā pa telefonu, turpināt savu sarunu pa ceļu. Atgriežamies atkal pie tā paša. Ja tu gribi tenīs 10 fast travel vietās ceļot, tev vajag viņas atklāt. Būtībā tā kā Assassin's Creed, tev vajag uzkāpt kaut kādā turnī, atvērsīt kaut kādu kasti, un tas aizņem ļoti daudz laika. Pēc būtības pārnesta mehānika no Assassin's Creed. Jā, jā, un tas es vienīgā fast travelošana, kas pieejama, no vot tagad stāv ceļa vidū, un es gribu aizceļot kaut kur, ir pieejama tikai uz tev tā kā mājas punktu. Vilcieni, kā jūs teicu, tur jāskien kaut kādās vilcienies, un ne visās mašīnās var sēdēt un turpināt sarunu, un ne visās misijās var. Man ir bijis tā, ka tu vienkārši stāv pie durvis un personāžs tas galvenais runā, un tu nevar vienkārši durvis atvērt. Jo viņš vienkārši runā un spēle negrib, lai tu progresē pārāk ātri. Nezinu, tas viss tas sapists. Nu, kā tur nebija uzkrītoši, piemēram, tas, kad personāžam ir hroniskas caurvējš. Kā caurvējš? Nu, stāvi, un tev, tā kā tur, kur dibenam ir acs rajons, tur pūšās baigi cauri vējš, un tev tas fufai, ka tā raustās. Nē, nē, viņi visu laiku raustās. Nu, kaut kā dīvaini. Ir vējaini pilsēta. Nē, nu, man izskatījās vairāk, ka tam personāžam ir caurvējš. Prikals jautā, kura bija pēdējā spēle, kurā jūs reidžkvitojāt? Es reidžkvitoju pēdējā spēle, tad tas es bija ļoti sniknis. Kaut kāda, tas tur Diablo kaut kādā vienā vietā. Bai grūtā bija? Nē, grūta nebija, es vienkārši ar kaut biedru salamājos. Tāpēc Dievs! Nē, laikam pēdējā spēle, kur es reidžkvitoju, bija Diablo 3. Nē, Diablo 3, nē, bet tas bija Killzone Shadowfall, kur pēdējā misija bija fucking grūta! Un nebija jāpamana pretiniekam, ja? Jā, jā, tur jāaiziet viss, un tur baigi viss bija jāaizgūt. Tālāk, no kādiem avotiem iegūstat mūziku piratizēt vai tomēr nopērkat? Es nezinu, kāda jēga piratizēt, tāpēc, ka tagad ir mums pieejami 150 servisi, kuri bez maksas piedāvā klausīties kādu gribu mūziku, kā piemēram Django, kā piemēram, kas mums ir Spotify bija, un tad man liekas vēl kaut kāda ir. Pilns viņa vienkār. Tie FM-i un kas ir saucami. Jā, jā, tā kā es nezinu, tāpēc, ka tur kvalitāte ir diezgan apmierinoša. Un es vienkārši ar daudz kaut kādus miksus uzlieku un uzmeklēju pēc kaut kādiem keywordiem YouTube un klausies cikādā lienā. Nu jā, tur jau daliet YouTube, visur mūzika, pēc kam tev piratizēt? Nu jau reāli, nu tam, nu labi, es nezinu, kur būtu kaut kāds specifisks dziesmas, bet lielākos dziesmas ir tādas, nu, kad trīs reizes noklausies, tu vairs negribas īsti dzirdēt. Vai tajā pašā, kas viņš tur SoundCloudā un arī uzmeklē un klausies. Lasts pamas. Vai multiniskai grafiski, nē, vai multiniskais grafikas noformējums nākotnē varētu būt vairāk pieprasīts nekā tagad, vai vairāk, vairāk spēļu tiks veidot šajā grafikas noformējumā. Daudz šo grafikas noformējumu spēļu redzēt. Es te vispār neko nevaru izlasīt. Labi, mēģināsim vēlreiz. Lāsts pamas. Vai multeniskais grafikas noformējums nākotnē varētu būt vairāk pieprasīts nekā tagad? Vai vairāk spēļu tiks veidotas šajā grafikas noformējumā? Daudz šo grafikas noformējumu spēļu redzēju E3? Nē, daudz. Nebija daudz. Nu, man liekas, Microsoft konferencē bija baigi daudz tur. Nu, tas pirmā pasaules kara brīnums. Vēl kaut kas tur bija. Nē, multeniskam viņš, man liekas, domāja pēc tāda, kas izskatījās tā kā Sunset Overdrive un tā. Jā, varbūt, jā, tas. Nu, es nezinu, nu, būs. Indija noteikti būs tādā daudz. Nu, tas jau vienkārši, nu, saka, es veiktspējas pirmkārt, liels veids, kā dabūt lielāku veiktspēju, un tas grafisks. Grafika nav tik pieprasa, neprasa, jā, nav tik prasīga. Microsoft bija noteikti Sunset Overdrive, tālāk bija Disney Fantasia, tālāk bija Fable Legends, tālāk bija Project Spark. Tālāk bija, man liekas, tur vēl bija kaut kāda spēja. Crackdowns un Scalebounds arī bija tādā multiniskā skatā. Nu, es nezinu, tīri multiniski, bet viņi tāda, nu, tīri. Fantasy. Nu, viņi ir multi, nu, kad nav fantasy MMO stils vairāk. Nu, jā, nu, kad nav tekstūras, kad, nu, World of Warcraft stils tāds. Nu, tas ir, man liekas, multinisks. Nu, varbūt, labi. Jā. Būs diezgan, bet vai vairāk vai mazāk, diez nu, tāds vai. Tāds redzīgs Team Fortress 2 stils, vai ne? Nu, jā. Tas nu, ir tāds. Jā.
Labi, es nezinu, beigsim. Man muti vienkārši sausē. Man arī sausē, es gribu dzert jau sen. Nu, bet tu izcieti. Čurāt arī gribas. Nē, nu to tu var tur pat pie datoru. Pie reizes atzisēs savu videokartu. Ne tikai videokarti, bet šitās te pedāļas, jā? Stūris. Pedāļas, nu nezinu. Vairāk, man liekas, tu sūdzējies pa videokarti. Ai, nezinu. Nu, kā tev kopumā ir trīs? Nu, vidējs. Vidējuši vaks. Nu, nebija nekā netāds. Baigi nekā nebija. Dažas interesantas lietas un viss. Pa lielām jau viss tas, kas ir, tiek jau viļāts un gaidīts. Nu, tas lielākais priekš manī bija Assassin's Creed pārsteigums, ka tas izties man... fucking amazing. Assassin's Creed, jā, daļ kaup, un man lielākais, teiksim, lielāko prieku radīja tas, kad būs trešais. Kas? Kas trešais? Little Big Planet. Labi, es to spēlēju, tā izties labi. Nē, man laikam bija tur tāds, nu tāds, tāds un, kulminācija. Zelda. Assassin's Creed un Tomb Raiders. Tomb Raiders tāds vidējs gribējiens pret jaunās versijas. Bet vislielākais ir Little Big Planet. Nu labi, es tev nepiekritīšu. Nepiekritīsi? Vēl bija krūts balts PlayStation 4. Tas bija labs, jā. Es laikam savējai nokrāstošu grīdzi, kad vienkārši balts. Interesanti, uz kā labāk redzami putekļi uz melnē, jeb uz balta. Man liekas, uz balti ir sliktāk redzami, tāpēc, ka manies putekļiem noklājās pusstundas laikā. Man trešais soņķis skatos, ka jā, viņam diezgan redzams tā pelēkā kārtiņa virsū. Nu jā. Labi tad, atā visiem! Atā!